Esiet sveicināti, cienījamie skatītāji, klausītāji. Sveiciens. Sveiciens, jā. Abiem jāsveicinās. Sveiciens visiem. Tā kā floorbola lauciņā, teiksim tā, iestājies tāda neliela dīkstāve, nu, ja mēs runājam par šo sociālo vidi, nu, tad esam izlēmuši nākt kopā un nedaudz varbūt parunāties un aprunāties par floorbolu, bet pirms tam, manuprāt, ļoti aktuāls jautājums, kā tev šī ziema, šis laiks ārā, Andri? Oj, man patīk. Nu, nākas siltāk saģērbties, bet man nekas nav pret ziemu. Noteikti mīlu visu 4 gadu laikus un izbaudu katru gadu laika priekšrocības un priekus, ziemas priekus. Nav slikta laikapstākļa, ja nav, ir tikai nepiemērots apģērbs. Tā, turklāt ziemā notiek pasaules čempionāta floorbolā. Tagad jau notiek. Jā. Un tā noteikti arī būs viena no tēmām, ko mēs šovakar centīsimies aprunāt, izrunāt. Teiksim tā, esam nolēmuši kopā sanākt, nu, divas reizes apmēram mēnesī runāt par un ap floorbolu. Un, nu, sauksimies mēs floorbolu virtuvi, varbūt var pastāstīt, kāpēc tieši šādu nosaukumu esam izvēlējušies. Nu, tu prasi man, tā kā es būtu tās idejas autors, mēs kopīgi nonācām līdz tam ne tikai divi, tā mēs esam šī projekta autori un realizētāji, aizkadrā ir vairāk citi cilvēki, bet nosaukums mūsuprāt ir tāds diezgan vienkāršs un tautai tuvāks. Virtuvē notiek sarunas, virtuvē ir atbrīvota atmosfēra, virtuvē var runāt par visu. Par patīkamām un netik patīkamām lietām. Virtuvē var kādu paslavēt, virtuvē var kādu uzcept, varbūt kaut kur arī izmest, izķidāt. Tā kā, manuprāt, tematiski mēs atbilstam šai idejai, ja, un gribam būt tuvāk floorbola cilvēkiem un runāt par to atklāti un interesanti. Nu jā, nu tabu lietas noteikti virtuvē ir mazāk, nekā, pieņemsim, citās sarunas vietās vai uzturēšanās vietās, un tāpēc noteikti tā atmosfēra ir brīvāka, un arī tādu atmosfēru mēs centīsimies radīt gan paši sev, gan arī mūsu skatītājiem, klausītājiem, un varbūt tāpēc, teiksim tā, ilgi neturēsim to sveci zem pūra, un tad šodien mums ir paredzēts runāt par pasaules čempionātiem, ko gan mēs citu varētu šajā laikā runāt, ja runājam floorbola sakarā, un tad noteikti sāksim ar to, kurš jau ir noslēdzies. Ar sieviešu pasaules čempionātu floorbolā un vairāk noteikti parunāsim tieši par Latvijas izlases sniegumu. Vai varbūt ir kaut kas, Sandri, kas tevi pārsteidz šajā čempionātā Latvijas izlases sniegumā? Pārsteidz. Protams, ka skatījos un gaidīju to izlases sniegumu nedaudz labāk. Būšu teikšu godīgi, ja? Un droši vien, ka visi to cerēja un gaidīja. Tāpēc varbūt ir nedaudz vilšanās par to rezultātu, kāds beigās sanāca. Bet negribētos iesākt ar to, ar ko es varētu pabeigt, ja? Jo mēs droši vien, ka centīsimies iztirzāt nedaudz sīkāk, kāpēc un kas ir bijis tajā pasaules čempionātā no mūsu skatu punktu. Varbūt arī klausoties un lasot un vērojot runas, komentārus no pašām spēlētājiem vai no treneriem un izdrot kaut kādas secinājumus. Ja. Jebkurā gadījumā tas būs lielā mērā mūsu subjektīvais viedoklis, bet nu, es domāju, ka mēs īpaši tālu no floorbola neesam, lai drīkstētu par tādām lietām spriest un diskutēt. Ne? Nu, diskutēt un spriest mēs noteikti varam, kādam tas var patikt, kādam tas var nepatikt, un tas tikai normāli, ja kādam kaut kas nepatiks, ko mēs teiksim. Ja tu teici, ka tevi pārsteidza, nu tad man laikam, ka nepārsteidza. Jo, zinot, teiksim tā, kāds ir virslīgas līmenis dāma, un cik daudz spēlētājs ir no šīs virslīgas komandām, jā, nu, kāds ir bijis sagatavošanās posms, cik daudz ir aizvadīts pirms tam, teiksim, tā pārbaudes spēles, pret kādām komandām ir aizvadīts pārbaudes spēles, kāda ir, teiksim, bijusi šī ierašanās pasaules čempionāta kopā sanākšanas un visu. Nu, manuprāt, īsti rezultātu labāk nevarēja gaidīt. Jāatzīst arī tas, ka neko nepārmetot meitenēm, sastāvs ir gana jauns. Gados ir, manuprāt, arī iztrūkst vairāk spēlētājs, kuras varēja būt šajā izlasē. Nu,
Es gan nesaku, ka viņas nav paņemtas, tur viņām ir sava apstākļa, kāpēc viņas varbūt šo sezonu nespēlē. Un līdz ar to sastāvs ir ļoti atjauninātas. Nu, tas ir tas pozitīvais, ko es varu paņemt no šī pasaules čempionāta. Man pietrūks tieši tas, ko tu minēji, varbūt par maz informācijas, kāpēc nav kāds vai kāda, kura varēja būt. Ja? Iespējams, ka sastāvs varēja būt nedaudz spēcīgāks, iespējams, bet mēs nezinām, kāda ir bijusi doma, ja ir plāns mērtiecīgi iet uz izlases sastāvu atjauninošanu, ja, un viņš, iespējams, šis sastāvs saglabāsies diezgan nemainīgs arī līdz nākamajam pasaules čempionātam, tad varbūt tur apakšā ir kaut kāda sava doma, ja, kurām spēlētājām treneru korpusu uzticās un grib redzēt arī tālākā nākotnē viņas sastāvā. Ja. Tāpēc nezinu, vai bija izlasē izvirzīt konkrēti mērķi, arī to es tā īsti nedzirdēju. Nu, pierasts jau ir dzirdēt, ka uz katru spēli mēs ejam ar atdot visu spēkus un censties uzvarēt un nospēlēt pēc iespējas labāk. Ja? Bet atgriežamies nedaudz atpakaļ par sagatavošanās posmu, varbūt pāris vārdos, kā mēs to, kā tu to redzēji, vai tas bija pietiekami, vai kaut kas pietrūka. Vienmēr gribas labāk, bet varbūt konkrētāk kaut kā mēs varam šo izanalizēt. Nu, pašu tur to posmu var iedalīt noteikti divās daļās. Viena no tām ir šī prakses spēlētājām. Tas, kad ir apturēts, teiksim, tā vietējais čempionāts, tas noteikti ir ļoti iegriezis, bet man negribētos uz to likt to lielo kārti un balstu, ja, kad mums tas vietējais čempionāts nebija, mēs nevarējām būt gatavi, tāpēc tas sniegums ir tāds, rezultāts ir tāds. Ja tajā pašā laikā redzam vīriešu izlasēji, arī čempionāts nebija, arī, jo viņš arī bija iepauzēts, bet tas gatavošanās cikls bija pavisam citādāks. Ja, nu, ja ir gadījums, kad Latvijas izlases nometnē, ja, sieviešu, kur spēlē, pieņemsim, komandas savā starpā, tā kā, nezinu, sparingo, praktizē vienu pret otru, kad nu, pie galdiņa sekretariāta sēž trešā vārdsardze. Nu, īsti kaut kur, laikam, tas skaulā nav pareizi, ja, kad tā, laikam, nevajadzētu būt. Nu, nav runa par to, vai viņa gribēja, vai viņai patika, un vai mēs tur kaut ko ietaupam resursu, vai tā, nu, tas ir otrs jautājums. Nu, kaut kur tas dāmu floorballs ir aizmirsts, un, manuprāt, nedaudz nepelnīt viņš ir aizmirsts. Un te ir arī, nu, tas viens no posmu, nu, pie ko vainot tajā. Manuprāt, tajā situācijā, ko vainot sagatavošanas posmā, kam būtu jāprasa, pieņemsim, sporta veidos, nezinu, piedot floorballs attīstītākos ir izlašu, pieņemsim, menedžeri, jā. Izlašu direktori, kuri nosaka, kurš trenē, kā tiek gatavots posms, tas viss, tam visam ir nedaudz šeit, ir, manuprāt, tie ļoti daudz jautājumu, kuram par to būtu jāatbild. Kuram tad ir par to sagatavošanās posmu jāatbild? Šeit mēs sākam jau kādu ķidāt vai griezt, ja? Nedaudz, neapainojoties, tevi vēl nē. Es zinu, ka tu skaties, bet tevi vēl nē. Bet, tad, protams, es piekrītu šim principam, ka izlašs ģenerāla menedžers, nezinu, vai kā mēs to nosauksim, viņam ir dota pietiekami liela vara, viņam ir dots naudas maks, budžets, un viņš vai viņa sadarbībā ar treneru štābu tad izlemj un nolemj to sagatavošanās ciklu, cik daudz būs nometnes, draudzības spēles, pārbaudes spēles, braucieni, turnīri nu, un tā tālāk. Ja. Nu, lielos vilcienos es to redzu tādā veidā. Nu, nebūsim... Tur nav ko slēpt, ka no visām Latvijas floorbola izlasēm, diemžēl, tā realitāte ir bišķiņ citādāka. Ir sākotnēji, sākoties ciklam, ir treneri izstrādā savus plānus, vēlamos, bet laikam ejot, kaut kas no tā tiek izņemts, kancelēts, teiksim tā, nu, diezgan triviālu iemeslu dēļ, nav naudas vai tamlīdzīgi. Ja, un beigās treneri paliek arī nedaudz kā ķīlnieki, ka viņi nu, nespēja realizēt to savu ideju, savu plānu, sagatavojot komandu čempionātam. Nu, kurš ir vainīgs šī gadījumā, kāpēc, kā mēs varam uzlabot to situāciju? Nu, par šo sagatavotību vienmēr noteikti parastais cilvēks, teiksim, tā teiks,
Nu, krosis jau tu vari atskriet tam patās. Fiziskajā... Parastais, nē, ministri arī tā saka, tie nu... nav parastie cilvēki. tie gan nav parastie, ja krosis tu vari iet ārā skriet. Kedis tev ir, jā. Tās mēs tev nodrošinam. Nu, sava daļas patiesības kaut kur jau varbūt arī tajā visā ir. Bet, jā. Lai to ar to tikai sagatavoties pasaules čempionātam, nu, ar to noteikti ir par mazu un atgriežoties vai paturpinot par šo sagatavošanās posmu, nu, divas spēles pret Igaunijas izlasi. Kocēnos. Jā. Vēl kādu atceries? Godīgi sakot, man tagad varbūt jūk, tas varbūt jau bija iepriekšējā ciklā, kad bija brauciena uz Somiju. Un, nes, tas bija iepriekšējā. Šī gadījumā sagatavojies tik labi, kas tieši bija šajā gatavošanās ciklā. Bet īsākā laika posmā pirms čempionāta mēs atceramies, ka nu, okay, tur... objektīvu apstākļu dēļ, protams, valdīja pandēmijas apstākļi un ietekmēja iespēju trenēties, lai gan no trenera puses nāca paziņojums, ka savā ziņā pat trenējās vairāk nekā tas bija paredzēts iepriekš, tur sanāca izlasīt kopā treniņos, nevis varbūt spēlēs. Protams, ka pietrūkst spēles pret labiem pretiniekiem pietrūkst vienmēr. Vai bija iespējams viņas sarunāt, aizvadīt un aizbraukt kaut kur, teiksim, uz Somiju, piemēram, ja? Kaut vai pret spēcīgiem klubiem, tas ir jautājums, vai tas bija iespējams. Cerams, ka kāds to varētu sniegt atbildi. Ja kāds zina atbildi, vispār. Jā, vai tas bija, ja tu neesi mēģinājis un mēģinājis saprast, vai tas bija iespējams, tad, nu, tad varbūt šīs atbildes nemazam nav šeit, jā. Varbūt tad nedaudz parunāsim par... Spēlēm, kā gāja šis čempionāts no spēles uz spēli un ko mēs tur saskatījām un saklausījām un redzējām. Latvija-Polija pirmā spēle čempionātā. Nu, būsim reāli, pēc tam mums grupā bija jāspēlē ar Šveici un Čehiju, kuras ir no top 4 valstu. Bariņa. Tātad Latvija-Polija, ja mēs gribam cīnīties par trešo vietu grupā, mums bija jāuzvar, tā bija galvenā spēle grupā. Tas nozīmē, ka mums uz čempionātu ir jāaizbrauc jau gatavām 100% no paša sākuma. Tas vēl vairāk uzliek nozīmi sagatavošanās ciklam. Ja? Jo, nu, diemžēl, arī junioru izlasēm mēs varam redzēt tendenci, ka komandas trenējās čempionāta laikā. Arī no meitenēm, no kādas no meitenēm dzirdēja intervijā, ka viņas ar katru spēli spēlējot labāk, uzlabojot sniegumu un tamlīdzīgi. Bet šī gadījumā tas bija jau par vēlu, jo vilciens pret Poliju bija aizgājis. Tātad šeit... Šis sagatavošanās posmā svarīgums bija īpaši, tam bija īpaši nozīme, ja, būt gataviem. Spēle pret Poliju, rezultāts, diemžēl, 4-6. It kā nav tik liela rezultāta starpība, ja, gūto vārdu starpība, bet nu, spēle manā skatījumā, atkal es varbūt izklausīšos kritisks, bet cenšos būt godīgs. Spēle bija, nebija uzvaram. Polietis izskatījās daudz labāks manā skatījumā. Ātrāks, asāks, kustīgākas visos elementos. Arī tehniski savā tempā centās spēlēt kvalitatīvi. Manā skatījumā Polija uzvarēja pilnīgi godīgi. Varbūt, ja meitenes saka, ka mēs tiešām nospēlējām savu sliktāko spēli, piemēram, ja, un tas bija negadījums, iespējams. Bet Polija uzvarēja godīgi. Divi zaudētu vārti vairākumā pašā spēles sākumā, tas vairākumā zaudētu vārti, jebkurā gadījumā ir trieciens, nu, vēl pašā sākumā šāda situācija spēja droši vien ietekmēt arī psiholoģiski. Spēles treners pēc spēles bija skarbs. Komandas treners Jānis Iņģists.
Viņš saka, šī bija drausmīga spēle, nospēlējām ļoti slikti. Vairāk gaidījām no līderiem, kur sniegums bija vājš. No kurām līderiem? Tas ir jautājums, kurš man pirmais radās to komentāru izlasot, jo labi, vienu līderi es laikam uzreiz saprotu, to saprotu visi. Tā ir Ana Kudinu. Viņai divi gūti vārti. Tad, ja no līderēm, tad ir vēl citas līderes, kuras labi Simonu čempionāta laikā beigās iespēlējās un arī spēlēt ar Anu vienā maiņā arī varētu teikt, ka nodemonstrē to, ka viņa ir arī viena no izlases līderām, bet jāsaprot, ka viņa pirmkārt ir gados jauna spēlētāja, otrkārt viņa praktizē vietējā čempionātā, spēlējot komandas sastāvā, nu, kur, nu, diemžēl īsti pretinieču uz doto brīdi Rubens meitenēm nav šī sezonā. Jā. Līdz ar to prakse pret līdzīgām pretiniecēm, vai varbūt pat nedaudz spēcīgākām, vienkārši nav. Pēdējā prakse, tas ir bijis U19 čempionāts, kas bija, nu, salīdzinoši nesen, bet pārējo laiku praktizēja vienkārši pret vājākām pretiniecēm sagatavošanās posmas, nu, var teikt, igaunietis, bet, nu, es igaunietis arī neuzskatu par stiprām pretiniecēm, tur gan viena spēle pat Latvijas zaudēja, bet arī Igaunijā ir nedaudz, teiksim, tā problēmas ar floorball, un tur arī, teiksim, nav visu viņiem kārtībā. Un tad man tas jautājums, kuras ir tās līderes, un vai vispār, teiksim tā, pašas spēlētājas zin, kuras bija tās līderes, gan tās līderes, viņas zina, kad viņas bija līderes, nu, kad viņām no tas tika gaidīts būt līderēm. Man tas jautājums, kā es pēc pirmās spēles viņu pamanīju, man viņš vilkās līdzi visu čempionātu laiku, un es tā arī uz viņu īsti nespēju atbildēt. Nu, jā. Jā, ļoti, tas būtu noderīgi, vai kādā no spēlētājām noderīgi uzzināt, vai kurām spēlētājām tika varbūt uzlikt šis līderis sloks, pateikts, mēs no jums gaidām sniegumu, jūs esat lokomotīvas. Iespējams, ka viņas pašas zināja. Nu, viennozīmīgi, protams, Evelīna Garbar ir super pieredzējusi spēlētāja, viņu mēs varam uzskatīt par vienu no līderiem. Ja? Pieļauju, ka vienu no līderiem tika domāt komandas kapteini. Nu, jaunās spēlētājs arī, kurām būtu jābūt rezultatīvām, ja, bet, kā jau tu minēji, viņām vēl ir jākrāj pieredze. Treneris saka, ceru, ka čempionāt tāda bija pēdējā spēle un vairs neatkārtosies. No šīs spēles varam paņemt to, kā noteikti nedrīkst spēlēt. Katrā spēlē mēs mācāmies un kaut ko iegūstam. Domāju, ka šī ir spēle, pēc kuras meitenes paskatīsies uz sevi mazliet savādāk. Mēģinās pieturēties pie spēles plāna un viss ies tikai uz augšu. Pozitīvi noslēdz treneris šo sakāmo, bet no tā es tad varu izlobīt, ka tomēr komanda nav pildījusi trenera uzdevumu, nav pieturēsies pie norunātā spēles plāna. Trūkus disciplīnas pašā pirmajā spēlē un, iespējams, arī pašā svarīgākajā grupu fāzē. Nu jā, noteikti, ka nu, to var minēt kā svarīgāko spēli, jo ja nenotika liela brīnuma, kā arī tas nu, beigās bija, ka nenotika, tad bija skaidrs, ka nākamajā uzreizajā pirmajā izslēgšanas spēļu kārtā pretim būs Norvēģijas izlase. Un pret norvēģietēm arī paši redzējām, vēlāk tam pieskarsimies, arī paši redzējām, nu, ka tas, manuprāt, ja jāizvēlās uzvarēt Poliju vai Norvēģiju, nu, tad, manuprāt, Polija vieglāk, kaut gan Polija ļoti labi šitajā čempionātā izskatījās. Un viņām jau, man tas nebija vispār nekāds pārsteigums, kad Polietis bija tik labas, viņām arī tagad kungi lēnām sāk atgūties. Viņiem bija vienu brīdi tāds pagrimums, arī tagad viņi izskatās, es zinu, kad vairāk spēlē Čehijā, līdzīgi arī ir dāmām, un kad tas nebija tās pārsteigums, nu, tā Polija var sakārtoties, ja vajag. Jā. Mēs kaut kur sākam, nu, pirms 3 gadiem, ja es teiktu, pieņemsim, jā, Latvijas sievieši uzzaudēs Polijai, vai arī tagad mēs noteikti smīgņājam, ka varbūt tās kungi varētu zaudēt Polijas izlasē, ja tu, nezinu, pēc 5 gadiem varbūt tā beigās arī ir. Nē, iepriekšējos čempionātos jau Polija un Slovākija rādīja, ka viņas iet uz augšu. Viņas ļoti labi spēlēja pret top komandām un nevis rāpoja uz ceļiem visu spēli, bet tiešām centās spēlēt floorbolu aktīvi un mūsdienīgi, modernu. Pēc spēles Anna
Anku Dīnovu saka, iespējams, ka mēs nenovērtējām viņas pārāk labi. Tāds viņas secinājums. Diemžēl rūkt pieredze nenovērtēt pretinieku. Bet tas laikam nozīmē, ka viņas tomēr arī pēc spēles palika iekšēji pārliecība, ka tātad viņas varētu uzvarēt, ja izdarītu kaut ko citādāk. Nu, būtu slikti, ja nebūtu tādas pārliecības. Tas tādai fakts. Pārliecībai noteikti būtu jābūt. Bet tajā brīdī, nu, nezinu, es neticu, ka pašas spēlētājs kaut kādā veidā nezināja šīs spēles nozīmīgu. Nu, tur te atkal varam atgriezties pie treneru faktoru, vai cik ļoti viņš spēja motivēt. Un varbūt arī otrs, kad varbūt meitenes pārdega, saprotot, ka šīs spēles nozīme varbūt ir ļoti liela. Varbūt arī tāds, nu, tieši tās minētās līderes varbūt arī pārdega. Ja? Nu, to noteikti tad labi būtu jājautā treneri pēc tiem izteikumiem. Un kas arī bija tieši tas, kas neizdevās tajā spēles plānā, jo nu labi, es neesmu treneris, ne tagad nekādreiz bijis, bet kaut kur es pieņemsim nenoķēru to spēles plānu skatoties. Ejam tālāk uz priekšu. Polijai mēs zaudējām pret Šveici 0-13. Tur pavisam īss komentārs. Šveica realizēja 4 no 5 vairākumiem. Trešā perioda pirmajās 3 minūtēs zaudēt 3 vārti un rezultāts 0-10. Vārtsardze Elīna Jēga, kur pati spēlē Šveicas augstākajā līgā un vienā no labākajām, spēcīgākajām Šveicas komandām, saka tā. Pirmos divus periodus spēlētāji bija, bet trešajā viņi nedaudz pazuda. Par šveicietēm viņi saka, viņas noteikti trenējas vairāk un nopietnāk nekā mēs to darījām pirms čempionāta sagatavošanās posmā. Jā, tātad šeit vārtsardze uzliek atbildību uz spēlētājām, ka viņas pazuda, trešajā periodā pazuda. Nu, iespējams, ka pie rezultāta 0-10 tur lielai daļai nokārās rokas, un, protams, ka ir pagrūti arī sev motivēt pie tādas spēles ritējuma likumsakrīgas zaudējums beigās. Latvija Čehija 0-8, vēl viens sausais zaudējums. Kapteina Elīze Bērziņa pēc spēles saka, kā jau tas pēdējos gados čempionātos ierasts, katru spēli mēs liekam klāt, mēs progresējam un paliek labāk. Tātad pēc trešās spēles un pēc zaudējuma 0-8 šāds komentārs. Man patīk analizēt to, ko saka spēlētāji, un sevišķi mūsu sporta veida spēlētāji, kuriem nav varbūt mācīts kā profesionālajā sportā, piemēram, kā sniegt intervijas, ko tur runāt, ko teikt, nepasakot neko. Šeit spēlētājs pasaka viss, kā ir, kā viņas jūtās, ko viņas domā, un brīžiem no tā var izlobīt nu, tādas interesantas lietas un to apspriest. Tātad, nu, kapteina komandas vārdā droši vien izdara secinājumu, ka šī trešā spēle ir jau labāk nospēlēta, lai arī zaudējums ar 0-8, bet viņas ieskatāt komandu progresē čempionāta gaitā. Viņa saka, pēc spēles par play-off, tātad spēle, nākamo spēle pret Norvēģiju, viņa saka, mums ir jānoskaņojās gan fiziski, gan mentāli, un jāiet un jāizliek absolūti viss, kas mums ir iekšā, lai mēs nodrošinātu savu vietu astotniekā. Šajā teikumā es saklausu, ka viņām ir tāds iekšēja vēlme un niknums, tātad noturēties tajā astotniekā, izcīnīt pēc iespējas augstāku vietu, un viņu pašcieņa ir, protams, arī aizskarta, ja, pēc šādiem diviem smagiem zaudējumiem pret top valstīm un arī pret Poliju. Kas tālāk, ja? Nu, manuprāt, tie divi zaudējumi, kas, teiksim, tā paliekot barankas, ja, tautas mēlē sakot,
varbūt nebūtu tik pamanāmi, ja būtu uzvarēta pirmā vai ceturtā spēle. Jā. Nu, it īpaši noteikti ceturtā, bet arī, ja būtu uzvarēts Polēs, tad ceturtā būtu cits pretinieks un tā. Tad noteikti, nu, labi, tās top 4 valstis, tur gan kungiem, gan dāmām, nu, ir citā līmenī, un dāmām tās, teiksim, tā starpības, tās plaisas starp top 4 un tālākām ir vēl lielākas nekā kungiem. Ne tikai tur šīs līmeņu starpības ir vēl lielākas un tur iekost ir, nu, diemžēl, bet vēl sarežģītāk un nereālāk. Tāpēc tie divi zaudējumi, jā, tas, kad uz nulles vienmēr ir, nu, uz nulles palikt, bet pirms tam Polētēm un pēc tam arī Norvēģietēm pie tā, kā mēs tagad, pie tās spēles, kuras mēs tagad varam, teiksim, tā pieslēgties Norvēģijas spēles, nu, tur arī sākām it kā ļoti labi. Pats sākums nebija tas labākais Norvēģija. A, nē, 25. tieši otrādi, sekundi, jā, 25. sekundē Latvija iemet. Tas bija ļoti pozitīvs sākums. Bet pirmais periods beidzās otrādi. Norvēģija gūv 5 vārtus. Jā, viss pagriezās otrādi. Un es arī skatījos šo spēli pilnībā, nu, un iepriekš Norvēģijas sniegumu pavēroju, man likās, ka jā, Norvēģietis šajā čempionātā izskatījās daudz labāk nekā iepriekšējā. Un, nu, spēle būs smaga. Un tas arī pierādījās. Diemžēl mēs palaidām pārāk tālu prom Norvēģietis un manā skatījumā. Nu, otrajā periodā tika veikta vārtsarga maiņa, sāka Jāna Filipsone. Mm-hmm. Neveiksmīgais pirmais periods tad lika veikt vārtsarga maiņu, bet periodu sākumā ātri zaudēt 2 vārtu un 1-7 jau. 1-7. Un trešā periodā, manuprāt, Norvēģija jau nosēdās diezgan zemu, blīvi, spēlēja izteikt uz rezultātu, uz pretuzbrukumiem. Latvijai izdevās pietuvoties. Malačs meitenes saņēmās un salauza un gūtos vārtus, līdz 6-8 pietuvojās, bet 3 minūtes līdz beigām Norvēģija tiešām noķēra uz labu pretuzbrukumu Latviju, gūva vārtus 6-9 un tur 3 minūtēs atspēlēt 3 vārtus vai izcīnīt uzvaru un gūt 4 vārtus, tie bija praktiski jau nereāli spēle zaudētu. Jā, nu šī spēle noteikti tā nevar dalīt, bet atskaitot šo pirmo trešdaļu katastrofālo, tad manuprāt pēc tam tas tieši ko minēja, kad spēja saņemties meitenes un tiešām viņas noticēja sev un tad pie tā paša 6-8 vēl bija labs moments norvēģietēm, kur Elīna, teiksim, tautas valdā sakot, labi izcēla vēl vienu un manuprāt tas iedeva tādu, kad tas nāka, tie nākamie vārti, vai nu tas būtu 8-7 brīdī vai 9-6, kad viņi ļoti liela loma bija. Es ticu, ka tajā spēlē varēja aizcerties. Un tur tad, lai nav tā, kad, lai neizklausās tikai negatīvi, kad mēs meklējam tikai negatīvo, kad tur spēlētājs tur izsakās ne tā, treners tur ne tā, tur bija šī kaut kāda maiņu korekcijas bija, kur arī parādījās kaut kādas saiknes, kur spēlētājs nesa rezultātu. Tad vai nu tas jau bija pirms tam plānots, kad pie bezisējas mēs laižam šitās meitenes kopā un viņas varēs izvilkt, vai tas bija, teiksim, tā labs šāviens stās spēles laikā, bet tur bija kaut kādas tā mījiedarbība un rezultāts nāca, un bija ne tikai varbūt rezultāts, arī tā pati spēle bija skatāmāk, un tajā brīdī meitenes varēja redzēt, kad sev noticēja. Pietrūka, teiksim, tā tas laiks, protams, kad sāk skriet pretuzbrukumos vienreiz vārtsargs izceļ, varbūt otrreiz izceļ, nu kaut kad Norvēģija, kā minēja laba līmeņa komanda, kaut kad sodīs par to. Nu, tā kā šeit arī mēs varam, nezinu, varbūt varējām to angliski, tas, latviski sakot, tas būtu, jā, uz to līdz galam iet un nu, līdz nāvei, tā teikt, jau no pirmās trešdaļas, nevis pirmo nolieties uz 1-7, un jā. Tad nav ko, laižam tajās divās maiņās, laižam supermaiņu taisam vai ko, nu tā, manuprāt, kaut kur var tajā plānojumā, bet, nu, ja neskaita šīs spēles rezultātu un šo pirmo trešdaļu, šai spēlē jau bija tiešām daudz patīkamā, vismaz, ko es saskatīju, kas man patika. Un tad ir tas otrs variants, ko pirms tam arī komandas kapteini pieminēja, kad mēs iespēlējamies čempionāta laikā, bet nu čempionāts jau nodomāts priekš iespēlēšanā. Tev jābrauc uz čempionātu, ir gatava, un tu iespēlējies pirms čempionāta. Nu, tas ir, manuprāt, nu, nezinu, tur, protams, nevar vainot spēlētājs, jo viņa noteikti tiešām iespēlēs, ja viņa nav spēlējusi cik ilgi,
viņai ir varbūt bijuši tikai treniņi, ne ar klubu, bet tikai izlases kontekstā, un tad viņai jāatbrauc un uzreiz jārā labākais negrupas. Loģiski, ka viņa nevar. Nu, tur nevar arī viņas vainot pie tā. Nu, tas ir tas, ko mēs sarunu sākām par šo sagatavošanās procesu. Jā, nu, mēs nezinām, kas meitenēm galvās, kādas bija domas. Atkal mēs varam mēģināt uzklausīt viņu komentārus un šī brīdī varbūt paklausīsimies, ko teica spēlētājs tieši audio formātā pēc spēles. Grūti teikt, nav daudz komentāru. Pašas nebijām gatavas spēlei. Varbūt meitenes vienkārši nebija gatavas spēles tempam, kas pat nebija augsts. Grūti teikt, nav daudz komentāru par šo spēli. Mēs vienkārši pašas nebijām gatavas. Izskatījās, ka meitenes vienkārši negribēja. Jā, tāds komentārs no Klints Mārtiņa Jēkabs. Protams, ka tur ir nedaudz izgriezts, bet konteksts ir viens tas pats. Spēlētāji tiek jautāts par spēles gaitu un izdarīt secinājumus. Un šeit varbūt, kad prasītos, būtu interesanti uzzināt kādu sporta psihologu viedokli. Jā, bet mēs varam dzirdēt, ka nu, spēlētāji vairāk kārt atkārto, ka viņi nav gatavi. Nav bijušas gatavs pretinieku šādai spēlē vai pašas parādīt pietiekamu pretestību. Ja? Sagatavošanās, gatavība, bet viņas nespēja atrast iemeslu, kāpēc tas tā ir bijis. Nu, vai spēlētājiem arī būtu pašām jāsaprot? Tas, es, manuprāt, tas nav gluži jautājums spēlētājiem, kāpēc viņas nebija gatavas, jo it īpaši mēs skatāmies vēlreiz jāpiemin, cik gados jaunas lielākoties ir spēlētājs. Jā, ja, nu, tas ir tas jautājums, ko, manuprāt, mēs arī jau gatavošanās posmas, gatavība, katru spēli arvien gatavāks, nebijām gatavas, būsim gatavas. Ne tikai mēs pieminām vārdu gatavas, arī viņas pašas to nezinu, vai apzināti vai neapzināti. Varbūt tiešām viņas pat apzināti kaut ko arī, nu, zina, ka nav īsti gatavs, un nu, pie tā jau, nezinu, kā jau teicu, nevar tos krosus tikai ņemt skriet apkārt mājai un cerēt, es aizbraukšu uz pasaules čempionātu un uzvarēšu Norvēģiju. Nu, lielākā daļa spēlētājs taču spēlēja Latvijas čempionātā, vai ne? Un tur arī būtu tai gatavībai jārodās. Tātad neko jaunu nepateikšu, ir jācenšās celt vietējā čempionāta līmenis. Lai spēlētājs būtu gatavs. Nu, viņš jau tiek celts, ir jau divas Rubens komandas virslīgā. Abas var, tā ir vienīgā līga, manuprāt, varētu būt Eiropā, kur farmklubs izcīna augstākajā līgā medaļu. Kaspar, bet šobrīd šito pagriezt, šo pagriezt, mēs tagad nezinām, mēs varam tikai spekulēt. Nu, diemžēl Latvija ir nokritusi tādā diezgan zemā punktā, nedaudz rūgtums par to, bet vajadzētu saprast, vai ir iespējams krist vēl zemāk, un vai tas sekos, vai mums jābūt tam gataviem, jeb ko varam darīt, lai to apturētu, to kritienu, un varbūt, ka nākamajā čempionātā būs atkal viss labi, nomainīsies paudze, spēlētājs saspēlēsies, un mēs būsim gatavākas kā šobrīd. Ne, nu, beigās jau skatoties, jo tā vieta laikam nav nemaz tik slikta, manuprāt. Nu, tā kā atgriežoties pie tā sākuma, vai bija kāda pārsteiguma, nu, tāda vieta, apmēram, es arī gaidīju čempionātā. Tā kā, nu, kādas ekspektācijas katram, vai ne, reāli. Nu, tie, kas ir florbolā vairāk iekšā, tie varbūt zina, kas sako sieviešu florbolam vairāk, tie apmēram nojaušu. Kas varētu notikt, kādas varētu būt spēles un to rezultāti, jā. Bet ierakstot tur, nezinu, izlasot sporta centrā rakstus 0-13, 0-8 un tā tālāk, nu, kāds cilvēks, kāds trolis, kādi niknie komentētāji ātri izdara secinājums, ka viss ir slikti un nekam tas nedara un jāslēdz tā bodīt cieti. Bet tajā pašā laikā varēja pēc tam izlasīt, kad uzvarētas ir arī ar 13-0. Jā, nākamā spēle, tātad Amerika, pārliecinoši uzvar, 13-0.
Pirms tam Amerikas spēlētāja savā intervijā pirms spēles ar Latviju solīja labu cīņu iedot Latvijai, ja viegli uzvar nebūs, un pat viņas, protams, centīsies uzvarēt. Metiena attiecība bija 36-24. 24 metienus arī amerikānietēm izdevās izdarīt, bet tātad mums laba realizācija no 36 metieniem 13 gūti vārti un vārtsardze nostāja sausā Jana Filipsone. Un tas nodrošina vismaz 10. vietu. Palikusi viena spēle čempionātā ar Vāciju. Nezinu, vai daudzi rēķināja un domāja jau par nākamo čempionātu pēc diviem gadiem, bet spēles nozīme bija tāda, ka zaudējot šajā spēlē, Latvija varētu izkrist no A vai B grupas, tātad no labāko astotnieku. To rēķina nevis pēc ieņemtās vietas čempionātā, bet divos čempionātos, šajā un iepriekšējā, ja. Un pastāvēja iespēja tātad, ka Vācija apsteidz Latviju un Latvijai būtu nākamais čempionāts jāsāk C vai D grupā. Ar, pat nezinu, kopā ar Igauniju un Singapūru, Malaiziju vai vēl nenosaukšu pat kādām valstīm, eksotiskākām valstīm. Kas no Āzijas kvalificētos? Jā, tu paši Ameriku, jā. Šī bija sestā spēle 6 dienās. Fantastisks grafiks, domāju, priekš Latvijas meitenēm. Brīnos, ka viņas nedzirdēja, ka tur būtu kāds traumas. Varbūt, ka lieliski pastrādāja arī noteikti dakteri un fizioterapeiti. Bez tā noteikti neiztika. Psihologi, treneri droši vien bija arī psihologi, kuri centās visādi uzmundrināt, iedvesmot un motivēt. Latvija izcīnīja uzvaru. Spēle bija ilgstoši līdzīga. Rezultāts bija līdzīgs, bet nu, trešajā periodā izdevās salauzt to spēli un iegūt 3 vārtu pārsvaru un izcīnīt uzvaru. Beigās rezultāts 7-5. Malačs. Ne, nu, pavisam nopietni sakot, jā, Malačs meitenes, jo tas grafiks pirmkārt smags un pēc tik neveiksmīga čempionāta ir arī jāsaņemās un jāuzvar tā Vācija, jo, pieņemsim, nezinu, teorētiski skatoties 9. 10. vietā tajā brīdī, nu, tas baigi neko vairs nemaina. Nu, tā, ja mēs tā vienkārši. Bet, jā, pēdējās divas spēles uzvarētas, labi, amerikānietis 13-0. Amerikānietis, ja vispār čempionāts sāk diezgan labi, bet viņas divās maiņās bija. Un, ja mēs runājam, ka latvietēm 6 spēles 6 dienās amerikānietēm jau arī bija tāds pats grafiks. Un viņas divās maiņās vispār tika nokausētas, bet ja pie Amerikas spēles, tad vēl var tādu varētu teikt, kad varbūt sasniegumu kādam no Latvijas, teiksim tā, treneriem tādu, varbūt zini, kāds sasniegums tika sasniegts tajā spēlē? Nē. Jā, nu es nezinu, tu, Andris, bijis treners gan arī internacionālā līmenī, gan Latvijā. Nu, iespējams, zini tādu klubu kā Faluns. Kādreiz ir izdevies uzvarēt kādu Falunu treneri tev? Jā, laikam nav. Nu, Jāni Miņķis tam izdevās. Viņš uzvarēja Falunu treneri 13-0, jo Amerikas izlases treners ir arī sieviešu Falunu izlases treners. Tā kā ir arī pozitīvas lietas, ko mēs varam izlobīt šeit ārā. Jā. Ir jāatrod. Bet viena lieta, kas, teiksim tā, bez ironijas, kas man patika Latvijas-Amerikas spēlē, nu, neskaitot rezultātu, sauso rezultātu, bija tas, kad meitenes pēc gūtiem vārtiem nepriecājās. Nezinu, nelēkāja pa gaisu, nespiedza vēl kaut ko jau no pirmajiem gūtiem vārtiem, tad viņas reāli saprata, ka iepriekšējā dienā viņas ir zaudējušas svarīgu spēli un ka šodien nav par ko priecāties, jo šī ir reāla formalitāte, kas ir jānokārto. Jā. Nav viegla formalitāte pirms spēles, jo amerikānietiem ir vairākas dāmas ar skandināvu pierakstu, kas ir arī spēlējušies SSL līgā un labu līmeņu spēlētājs, jā, viņam tas resurss šaurs un tā, bet arī viņas bija jāuzvar. Nu, tur tā spēle teorētiski varēja iegrozīties citādāk. Tā kā ir arī tās kaut kādas pozitīvās lietas, tas man tiešām ļoti, es novēru, es sākumā skatos vieni vārti, nav to emociju, otri vārti, beigās skatos, kad jā, nu, ka meitenes saprot to un kad, teiksim, ar paškritiku kaut kādā ziņā, tad viss ir kārtībā. Jā. Un tas ir pozitīvais, tas, ja ir paškritika, tas ir pirmais solis kaut kādiem progresiem.
Es domāju, ka treneru korpusu Latvijas izlasē bija pietiekami pieredzējis un gudrs. Noteikti viņi centās čempionāta laikā darīt visu iespējamo, lai tās meitenes nenosēstos galīgi, psiholoģiski, morāli un tomēr aizvadītu, jo katra tā nākamā spēle bija kā pēdējā un pats svarīgākā. Ja? Un, nu, jāpabeidz, tas čempionāts ir uz pozitīvas nots un tas arī izdevās. Mēs varam savilkt kopsavilkumu par čempionātu. Šeit es piedāvāju noklausīties galvenā trenera Jāņa Iņģista komentāru pirms čempionāta par to, kas tika sagaidīts, kādi plāni un komandas stiprās puses. Tātad mūsu mērķis ir rītā uzvarēt Poliju un pēc iespējas pret Šveici un Čehiju pēc iespējas ilgāk noturēties rezultātā. Kā es teicu, mūsu mērķis ir spēlēt par protams, par pēc iespējas augstāku vietu, bet nu, optimālais mūsu mērķis ir piektā sastāvvieta, spēle par piekto sastāvvietu un cienīgi nospēlēt pret pirmām top 4 komandām. Nu, mērķis neizpildīts. Nu, tā īsi un konkrēti, bet atkal tāda varbūt neliela ironijas deva. Nu, ja jau tev ir līgums kabatā uz nākamo ciklu, kāpēc tev jāizpild kaut kādi mērķi, jau ir tagad? Nu, tu vienalga, tu paliec 16. Vai 1. Tu pēc tam atkal trenē. Nu, tu runā tā, it kā viņam līgumā būtu 6 par skaitlis kaut kāds ierakstīts. Līgums ir līgums. Līgum, 2 vai 6 cipari līgums ir līgums. Un ja tev jau viņš ir dots avansā, tas vien, nu, manu, es neredzu to, nu, labi, divas iespējas. Vai nu mēs taisām pārbūvu un uzticamies trenerim ilgtermiņā, ja, kas ir kā loģisks un varbūt pat kaut kur skatoties pēc sastāva un pēc šī čempionāta iespējams tāds arī ir solis, tad tas loģisks. Vai otrs variants man vienkārši nav ko citu likt vietā, tāpēc to jau arī nākamgad strādās. Nu, tie ir divi varianti, kurus redzu es. To mēs nezinām. Tur kādam citam ir jāpiezana un jāpajautā, kā tur ir. Bet laikam jau saka, ka jebkurš līgums ir laužams. Ja? Es noteikti to nenovēlu, un es domāju, ka Jānim jāturpina ir strādāt, un domāju, ka šeit ir tas variants, ko tu minēji, ka mēs gribam ilgtermiņā mainīt šo izlasi un veidot viņu jau uz nākamo ciklu. Ja? Kaut ko paņemot no šī. Un vēl viens. Stiprā puse ir, ka meitenes ir fiziski spēcīgāks, ja salīdzinājumā ar pagājušo čempionātu, un arī daudz ļoti progresējuši tehniski, un tā mūsu spēle noteikti būs tā disciplīna aizsardzībā, vairāk disciplīna aizsardzībā un pret uzbrukumu floorballs, un pret, protams, pret savu līmeņu komandām veidosim arī pozicionālas uzbrukumus. Šeit mēs, es gribu piekasīties šai minētajai fiziskai sagatavotībai, kas tiek nosaukta par stipro pusi. Lai gan treneris saka, ka tas ir salīdzinājumā ar iepriekšējo pasaules čempionātu. Ja? Bet nu, šis lielums arī ir tāds subjektīvs un nav īsti izmērāms kā vieglatlēti, kā piemēram un salīdzināms varbūt. Ja? Grūti nosakāms. Tas ir viņa tāds varbūt redzējums vispārreiz, kad komanda kopumā ir spēcīgākā iepriekšējā. Taču salīdzinot ar citām izlasēm, kā es minēju, teiksim, Poliju, piemēram, manuprāt, tur mums ļoti daudz pietrūka tieši fiziskajā sagatavotībā. Sliktie puiši daudz komentēja un pievērsās diezgan delikātām tēmām, kur meitenes tika raksturotas kā diezgan sportam varbūt pat nepiemērotas un ar lieko svaru. Es nezinu, kā pašām spēlētājām ir tādas lietas lasīt, ja, bet nu, neņems jau arī droši vien izlasē vēl dietologu klāt. Tas jau jādara katram ir ikdienā, lai tu būtu atlēts tev nu, tādām
mindsetam ir jābūt pašam droši vien, ja, un jāsako līdz daudzām lietām, ko nu, izlases treners sasaucot meitenes uz nometni reizi trijos mēnešos, piemēram, vai divos, vai varbūt biežāk, nu, neizmainīs tādas lietas, kādas viņas ir jau ikdienā. Ja. Tā kā tas ātrums un fiziskā sagatavotība kopumā, salīdzinot ar citām izlasēm, es uzskatu, ka nebija mūsu stiprā puse. Jā, treners gan jau, kā arī minēji, salīdzināja ar iepriekšējo čempionātu, nu, varbūt ir vajagti kaut kādi testi. Jā, nav teikts, ka nav šīs mērauklas, varbūt ir. Var, tā kā, jā, iespējams. Iespējams, nu, tas būtu loģiski. Ja es domāju, būtu. Ka noteikti ir veikti testi un salīdzināts, jā, ar sevi salīdzināts, jā, protams, un tad ir varbūt izdarīt šādi secinājumi. Bet tad acīm redzot citas izlases iet lielākiem soļiem uz priekšu. Nu, tā varētu būt, jā. Tur, tur man ja tā godīgi īsti nav ko komentēt, tur pieskarties tam kaut kādām negācijām, kas tur kādu, teiksim tā, tur izķengāt vai apsmiet par kaut kādām lietām, tā nav nekāda lielā māksla un nevienmēr varbūt vizuālais arī nosaka to, to nezinu, ātrumu, izturību un pārējo. Tā kā es tam jautājumam vispār negribētu pieskarties, jo, nu, tas pilnīgi lieki, manuprāt, bet es tādus komentārus daudz kur arī redzēju, tā kā es sapratu, ko tu ar to domāji, jā, bet... Tad pavalkot svītru, vēl daži punkti, tad atskatāmies un vēlreiz atkārtojam. Pirmā spēle bija pats svarīgākā šajā čempionātā, un kā minēja kapteiņa Bērziņa, ar katru spēli Latvijas izlases pieliek, bet šoreiz vajadzēja būt kā nekad gatavām tieši uz pašu pirmo spēli pret Poliju. Tas vēlreiz pasaka to, ka sagatavošanās posmam ir jābūt labākam. Nu, nespēju iedomāties, kā spēlētājs jutās pirms pēdējās spēles, sešas spēles, sešās dienās, ja, un ar šādu sagatavotību manā skatījumā, kāda tā bija, nu, varbūt pat bīstam veselībai tādu intensitāti spēlēt, un ja vēl pāriet kādās spēlēs uz divām maiņām. Tāpēc cepur nost, ka Latvija spēja pēdējās spēles nospēlēt labi un cienīgi, un mēs īsti nevarējām manīt to, ka kāda ar asarām acīs, teiksim, un vairs nevaru, teiksim, tā, uziet laukumā. Izskatījās, ka meitenes gribēja un varēja nospēlēt arī pēdējo spēli līdz galam. Tad varbūt tā fiziskā sagatavotība tomēr bija labākā iepriekšējā čempionātā. Kaut kur varbūt tur tā patiesība pa vidu kaut kur varbūt arī ir, jā. Nu, un līdz pēdējai pasaules čempionāta dienai, es nezinu, vai tas bija Latvijas presē kaut kur rakstīts, līdz pēdējai dienai, kad Latvija jau bija beigusi savu čempionātu, tomēr vēl nebija skaidrs, vai viņi saglabās vietu AB grupā, ja, uz nākamo čempionātu. Jo tas izšķīrās Dānijas un Norvēģijas spēlē, jo gadījumā, ja Dānija uzvar Norvēģijas spēlē pa 7. Vietu, tad Dānija varēja apsteigt Latviju, neatkarīgi no tā, ka Latvija bija uzvarējusi Vāciju. Mums nedaudz paveicās, un Norvēģija pagarinājumā izrāva uzvaru, un tas izglāba Latviju. Nu, bija, manuprāt, tajā spēlē pat bija iedzinējos vienu brīdi izlīdzināju, un tad uzvarēju šajā pagarinājumā. Ko tas nozīmē mums? Ja, nu, tas... Teiksim tā, nu, mums kā Latvijas sieviešu floorball izlases tagad apspriedējiem, tas nozīmē to, ka sāktu jau ar tām minētajām komandām, Filipīnām visām, un būtu tas laiks ieskrieties, vai atkal Rubenes meitenēm būtu iespēja uzspēlēt pret pretinieku līdzīgi kā vietējā čempionātā, kurus var uzvarēt ar 10-1. Vai tas mums kaut ko dotu, kad mums būtu vēl mazāk spēļu pret stiprākiem pretiniekiem vai pret līdzīgākiem pretiniekiem, kad atkal mēs maltos, teiksim, tā savā putrā? Es uzskatu, ka nē. Varbūt, ka citi domā savādāk, ir jāspēlē ar savu līmeni un nevajag tur pārspēlēt un piedzīvot smagus zaudējumus un kādu varbūt dēļ tā beidz floorbolistas karjeru vispār. Es pārspēlēju, protams. Bet nu, vienmēr tu vari progresēt, ja tu spēlē ar sev līdzīgu vai ar spēcīgāku pretinieku. Tikai tādā gadījumā tādas ir manas domas, tāpēc ļoti svarīgi bija saglabāt šo vietu AB grupā pirmajā astotniekā. Statistika. Anna Ankudīnova rezultatīvākā Latvijas izlasē,
7 plus 3, 10 punkti, kopumā 22. Vieta starp visām spēlētājām. Viņi gan nospēlēja 6 spēles, tur daudz spēlētājs bija arī 7 nospēlējuši. Nākamā rezultatīvākā Simona Grāpēna, 5 goli, 3 piespēles, un Jūlija Rozīte, 3 plus 3. No vārtsardzēm Jana Filipsone daudz labāk atvairīto metienu procentu ir uzrādījusi 81, un 9. Vieta visā pasaules čempionātā kopumā starp vārtsargiem. Mūsu numur 1 Elīnai Jēgai 71% atvairīto. Nu, tur, protams, jāskatās, pret kurām komandām tur katrs spēlēja un tam līdzīgi. Šādā, kur šī, teiksim, tā ir tik liela starpība starp, pieņemsim, čempionāta labāko un čempionāta 16. Izlases, kur ir tik liela starpība, tur nu, nav objektivitāte šajos ciparos tik liels. Nu, Janai noteikti spēli pret Ameriku, kur bija tie metieni 24, laikam, jā, un neviena neielais noteikti bija tiem, kas... Tiem, kas noteikti šo statistiku uzspodrināja, un tā, ka ļoti uzspodrināja, jo pret, sāka pret norvēģietiem arī, Jāne, jā? Jā. Un tur bija pirmajā trešdaļā pieci vārti. Pieci vai pat seši bija? Nu, vai seši, jā. Pieci, katrā gadījumā jā. Tur bija šie daudzie vārti. Mm. Bet man tieši, ja kaut kas varbūt tās kādam liekas, kad mēs daudz negatīvā runājam, un tad, nu, vajadzētu pabeigt vismaz šo, nu, kaut nedaudz kaut kur uz pozitīvas nots, tad... Nu, varbūt tu vari pateikt, kas tev bija pozitīvais no šā čempionāta dāmu kontekstā? Šeit pauzīt droši vien, jā, es tur, nu, kā jau es minēju, uzteicam ir vispār Latvijas izlases spēja nospēlēt līdz galam, un es tā īsti nemanīju pēdējās spēlēs tādu ļoti lielu kritumu, kad meitenes mocītos, teiksim tā, viņas izturēja, sakos tiem zobiem, izskatījās, ka nu, to pēdējo spēli pret Vāciju tiešām apzinājās, cik viņi ir svarīgi un nospēlēja, manuprāt, disciplinēti un tā kā tas ir vajadzīgs. Jā. Tas ir tas pozitīvais. Nu, ja tad es būšu vairāk uz personālajām tendēts par pozitīvo, tad man iekrita čempionāta laikā visu, tad trīs spēlētājs, kurus gribētu izcelt, viena bija tad vārtsardze. Jēga, ja godīgi zināja, ka viņa aizbraukus uz Šveici, spēlē tur, un tas stāsts pirms viņa brauca, man tāds bija nu, neticīgs, teikšu godīgi, tad es redzu, ka viņa ļoti progresējusi pēc izteikumiem, man arī viņas izteikumi, teiksim tā, patika visvairāk, to niknumu es redzēju arī viņai vārtos, un arī tiešām pāris skaisti šie atvairījumi, ja. Tad es gribētu uzteikt viņu kaut gan pēc cipariem, tad viņa nebija labākā no vārtsardzēm, bet, kā jau teicu, es tiem cipariem līdz galam īsti nu, nepiekrītu. Nu, protams, Anna. Ja nu, mēs neesam pieminējuši viņas vēl šo jā, bulīti, jā. Soda metienu realizēto, nu tur... Augstākā pilotāža. Tur vai, protams, arī jau bija kaut kur komentāri tādā brīdī pie 6-3, kad palikuši 10 sekundes, tās spriedze ir citādāk nekā, ja tas būtu pie mīnus 1, 4 sekundes, bet tas tehniskais izpildījums tur pamēģina treniņās. Jā, augstākā. Tur un, nav vārdu, tur daudz varētu slavēt un malāc un Anna tiešām. Tajā spēlē ne tikai tas realizētais sodametiens, viņai arī tie otra gūtie vārdi bija ļoti skaisti, kur izspēlēja saucamo sieniņu, kur ļoti labi nospēlēja un guva arī skaits vārds. Un nevelti viņa arī rezultatīvākā spēlētāja, bet viņai jau nemaldos jau trešais pasaules čempionāts. Gadi maz, bet čempionāti daudz. Un tad par to, nu tad... Viņai tad tas nākamais čempionāts, nu tad viņai noteikti jābūt te izteiktai līderei, nu kur viņai tiešām ir, ja tagad, ja viņai iespējams jau uz šo čempionātu liks šis sloks, pat varbūt var teikt šajā gadījumā sloks, jo īsti laikam nu, rezultāts nav tā kā gribējās, nu tad viņa ir tā viena no spēlētājiem un otra tad ir Simona, un kāpēc es gribētu izsaukt Simonu, tāpēc, kad viņa čempionāta laikā iespēlējās, un manuprāt, kad viņa guva to pārliecību un kad tieši tandēmā tad ar Annu, tad uz nākamajiem čempionātiem es redzu kaut kādu, nu to, kas tās līderes, kuras, ja tagad viņas varbūt nezināja, kuras ir tās līderes, jo viņas nav gados vecākās komandas spēlētājs. Tad nākamais čempionāts jau būs saburžājušās un tad es domāju, kad vajadzētu būt. Nu, viņas tieši kopā spēlējot, viņām arī ļoti labi, manuprāt, padevās. Arī tas jau tas jautājums, kāpēc varbūt viņas ātrāk nespēlē. Te jau prasītos vēl cita tēma, ka
vai Anna nevarēja nokļūt vēl spēcīgākā klubā Šveicē un vēl citas lietas. Es zinu, ka Rubens meitenēm bija arī citi piedāvājumi, kāpēc viņas neaizbrauc uz ārzemēm, cik nu kurai floorballs tur ir svarīgs, jā, vai tas bija sadzīviski iespējams, bet tad mēs te pārāk ilgi jau aiziesim, varbūt to citreiz arī pašām meitenēm pajautāsim. Un, ja kas Anna šo jautājumu arī viņai bija šis Instagramā saucamais, viņai bija šis profils 221, jā, kas jā. Ir populārākais no floorball medijiem pasaulē, nu tad arī viņai tur bija jautāts arī par šo, kāpēc viņa spēlē tieši tur, kur viņa spēlē, viņa atbildēja. Negribu tagad kļūdīties, bet par to, kad viņai piedāvāja, viņa piekrita, pēc tam nāca cita varianta, bet līgums tā kā bija. Bet nevarētu teikt, ka viņa iepriekšējā sezonā spēlēja Latvijas virslīgā. Nu, labāk tad ir šī Šveices pēc spēka trešā, nu, un viņai ir iespējas pamanīt tiktai, viņa var tikt pamanīt Šveicē, un viņa var, jā, kaut gan viņa ir tur pamanīt, ne tikai tur. Bet jā. Es domāju, varbūt no tādas sadzīviskā un no tās pārliecības iegūšanas, nu, varbūt arī viena sezona var aizvadīt. Galvenais, lai tie pārējie pakāpieni un soļi ir pareizi. Mm. Nu, tas, manuprāt, ir galvenais. Jā. Pabeidzot par čempionātu, tad uzvarēja Zviedrija papildu laikā, lai gan manā skatījumā Zviedrija likās, nu, kā ceļarulis, kas tur pāries pāri visam bez aizķeršanās, bet tomēr Somija bija sagatavojusies pietiekami labi un sagādāja problēmas varenajai Zviedrijai. Zviedrija tomēr savās mājās izcīnīja uzvaru 4-3, trešo vietu Šveicietis, pārspēja Čehiju 5-2, piektās Polija, sestās Slovākija, septītā Norvēģija un astotā Dānija, pēc tam Latvija. Rekur mūsu pretinieces 3-4-5. Jā. Nu, tā kā, ja skatāmies, tad, nu, polietis palika piektās, nu, tas varbūt kaut kādā veidā arī parāda, ka mums, nu, ar šo komandu, kas, teiksim, to ceturto, jā, nu, grupā, nu, pirmās divas nodalīsim, tad varbūt arī īsti nepaveicās. Bet, jā. Vai šobrīd Latvijas sieviešu floorballs ir bedrē, cik dziļā bedrē? Tāda filozofisks jautājums. Mēs nezinām, vai kritiens turpināsies, vai ir jau sasniegts tas punkts, un tagad viss būs tikai labāk. Vai ir problēmas? Ir problēmas? Problēmas vienmēr ir. Noteikti svarīgi ir, vai viņas tiek pamanītas un kā uz viņām skatās. Kāds politiķis teica, ka katrai problēmai ir vārds un uzvārds. Meklēsim. Risinās. Varbūt vārdi un uzvārdi šoreiz. Ok, paldies. Šī bija par mūsu sarunu par sieviešu floorballu. Nelielu pauzīti un turpināsim ar vīriešu pasaules čempionātu. Nu, dāmu čempionātu izrunājām. Dāmu čempionāts ir arī noslēdzies. Jā. Kungu čempionāts ir sācies un noslēgušās ir, teiksim, tā grupas spēles. Nu, tagad noteikti arī jāķerās klāt ir nedaudz kungiem. Nu, parunāsim nedaudz par kungiem. Tur ir mazāk spēles bijušas, nedaudz īsāk mūsu saruna būs, bet nu, ir lietas, kas ir interesantas. Nu, tad noteikti arī līdzīgi kā dāmu sakarā, tad noteikti pirmais, kas būtu jāsāk, būtu ar sagatavošanos. Tikai tad tām pašām spēlēm mēs varētu ķerties klāt. Nu, ja kritiski skatījāmies uz to, kā dāmas tika sagatavotas, nu, tad kungiem bija pavisam labāk tas. Viņiem bija, nu, tas spēles, jā, bija U23 Somijas, Zviedrijas, Šveices, vēlreiz Somijas. Un bija, teikšams, tiešām sparing partneri labi. Jā, visu laiku arī mūsu leģionāri konstanti piebrauca uz šīm spēlēm, uz šīm nometnēm, kas varbūt pietrūka arī dāmām, kur leģionārs nebraukāja. Jā. Tā kā, nu, šeit, ja mums jāsalīdzinās šie sagatavošanās posmi, nu, tad noteikti, kad kungiem uzmanība ir tikusi daudz lielāka. Jā. Un tur, jā, un viena vēl lieta, vienīgi, ko, kas man varbūt tās tagad nedaudz ironiski, ja pirms tam mēs smējāmies, runājam par to, ka dāmas spēlē tikai pret vājākām pretiniecēm, tad kungi spēlē tikai pret stiprākiem pretiniekiem, bet nu mēs zinām, ka čempionātā vienalga, kā tas izvērtīsies, teoretiski kāds vājāks nāks pretī. Vai mēs būsim tam ļoti labi gatavi, jo lielākoties arī tie spēlētāji, kas mums ir izlasē no vietējā čempionāta, viņi arī no pirmā numura spēlēs klubos. Nu? Mm-hmm. Interesants jautājums, es pat nezinu. Neesmu no šāda skatpunkta īpaši aizdomājies par to.
vai ir vajadzīgi arī. Nu, mēdz pirms sezonas pieņemsim klubi. Es pats gatavojot, teiksim, draudzības spēles pirms sezonas, ja, ielikt, teiksim, arī kādu tieši vien, nu, kādas pēdējās spēles pirms sezonas ielikt tādas, kur tu var sajust uzvaras garšu, atbrīvoties, izcīnīt vieglāks vai mazāk vieglas uzvaras. Kuri bija tie pretinieki tagad pārtraucot? Kurs tu līk? Nu, piemēram, esam spēlējuši kaut vai pēc savu farmklubu pirmās līgas komandu, piemēram, jā. Vai neatceros jau tik daudz tās spēles bijušas, bet tā ir bijis, jā. Un esmu manījis arī citās valstīs līdzīgu praksi, ja ka kāda spēle nospēlē arī pret nu, vājākiem pretiniekiem, kur tu citas lietas noslīpē nedaudz. Pret citādāk spēlējošiem, es zinu, jā. To pieminējam, ja es nemaldos Zviedri ļoti, kad viņi, ļoti Čehi tie bija, kad viņi tajos turnīros, kad uz Latvijas Open brauc, kad citādāks floorballs ir, nav tā, ka līmenis varbūt ir stipri zemāks, nu, Čehijas ekstralīgas vidusmēra komandām, ja salīdzina ar Latvijas virslīgas, jā, nu, protams, Čehija ir spēcīgāks, bet tā, nu, starpība nav līmeņos tik liela, bet viņiem tas, kad ir pavisam kaut kas citādāks. Uzreiz spēlētājiem jādomā citādāk vispārējais, nu, teiksim tā, arī ne tikai sagatavošanās, bet arī kaut kādu progresēšanu, jo, nu, tajā Čehijā viņi diezgan, tagad gan pēdējos gados mainies, bet agrāk viņiem tas floorballs diezgan tāds visiem līdzīgs bija. Jā, bet tad tu uzskati, ka sagatavošanās posms bija diezgan labs no spēļu viedokļa. Bija pretinieki labi, pret ko sagatavoties, trenēties, spēlēt. Nu, noteikti. Pareizi sapratu. Pareizi sapratīt. Es, nu. Kā sliktais policists, varbūt, ka bišķiņi pieliešu darbu tajā medas mūca. Man atkal likās, ka viņš bija ļoti nekonkrēts. Nu, te var atkal, protams, atsaukties uz pasaulē esošo situāciju. Un arī treneris jāsaprot, ka nārcās kaut kādas plāns pārcelt un uz nezināmu laiku, jo tu nezini, cik ilgi tas ievilksies, nezini, kur tu varēsi aizbraukt, tikt pāri robežai un ar ko spēlēt. Un tad īsti nezini, kam tu gatavojies, vai tu varēsi, vai notiks tas čempionāts, vai notiks kāds turnīrs, vai nenotiks. Bija gadījumi, kad tika atcelti paredzētie turnīri, jo īsti nevarēja atbraukt pretinieku no ārzemēm. Ja? Nu, tāda... Tie varbūt ir tādi arī objektīvi apstākļi, kāpēc tas sagatavošanās posms nav tik plūstošs un tāds, ka soli pa solim tu ej un tu tajā brīdī tev ir jāsasniedz labākā šīs komandas iespējamā kondīcija, ja, un gatavība, un gudrība un viss pārējais. Spēlētāji varbūt, ka arī, ja čempionāts notikt vienu gadu iepriekš, varbūt tur spēlētu kādi citi, iespējams, tagad atkal kādi citi, vai treneri ar to rēķinājās, vai kaut kas krasi mainījās. Daudzas jautājumas mēs, protams, nezinām, bet manuprāt, tas cikls nemaz nebija tik izcils, kāds viņš varēja būt. Daudz arī palīdzēja vietējie speciālisti, kur grožus ņēma rokās, kad somu treneri nevarēja ierasties. Trenējās šeit Ingus vadībā, Ainārs Šiškēvičs piedalījās, varbūt vēl kādu, kuru tagad nenosaukšu. Ja. Paši mēģināja kaut ko saviem spēkiem, it sevišķi arī, ka tuvojās jau čempionāts šeit savācās kopā. Ik pa laikam, kad bija mājasēdi, Latvijas čempionāts tajā laikā nenotika, tad izlase vismaz dažādās vietās veidoja tādas mini nometnītes un trenējās. Ja. Nu, vienmēr jau var būt labāk, ne, protams. Labāk vienmēr var būt, bet, protams, vienmēr var būt labāk, jā, bet es uzskatu, ka jo minēja tā situācija, kas bija valstī, kad noteikti jāņem kā faktors vērā un it īpaši zinot to, ka vietējais čempionāts bija apturēts. Līdz ar to, nu, tomēr liela daļa ir no vietējā čempionāta spēlētājiem,
Un tad nu, kaut kā bija jāpraktizējās, un tad šīs mazās nometnītes kaut kādas bija tas, kas deva to savu atspaidu un, un kaut kādu, tieksim tā, iespēju vēl kaut cik sagatavoties, vispār uzturēt sev formā un trenēties, nemaz nerunājot par to. Nu, tad ir tas otrs solis, kad, ja mēs varbūt jau uzreiz tā, no tās sagatavošanās posmā arī nedaudz varam pieskārties izlases sastāvam, nu, kas ir kā loģiski, tad, manuprāt, lielāko kārti, cik vien maksimāli, redzot to, kas bija šī situācija valstī, ja, kad bija manu, visi konkrēti spējīgie leģionāri, bija, manuprāt, jāiekļauj sastāvā. Tas ir tāds mans uzskats. Pirmkārt, tas ir, ka tu ikdienas spēlē jau vienu augstā līmenī, bet šeit ir tas, ka tu spēlē. Jo Latvijā tu nespēlēji, un ja tu plus mīnus esi, teiksim, uz vienādiem šiem svara kausiem, nu tad, manuprāt, leģionāriem bija jādod nu, šī vieta izlasē. Mēs tas nebijām ir mans saskaņojuši šo jautājumu un viedokli, bet es tev pilnībā piekrītu, ja es tev pareizi saprotu, tad tu velc uz Alpu, zemes pusi. Nu jā, nu es tur varu, tas noteikti, ja tu esi NLA spēlētājs, tad, protams, es nezinu, kāpēc, un tur ir, katram trenerim ir sava ideja un redzējums, un tas vispārējais, protams, tur tagad tā konkrēti pateikt, Jānim bija jābūt, Pētrim nebija jābūt, nu, lai nedomā kāds, ka pat rekšu tagad domāju, ka Pētrim nebija, bet, bet tā idejiski, jā, kad, protams, treneris veido to, un viņš zina, kāpēc viņš kuru ņēma sastāvā, bet tas kaut kur var nospēlēt to lomu, un kas arī nesaucot personālijas vārdos pēc šīm aizvadītām grupas spēlēm, es redzu, ka spēlētāji, kas nespēlē un sēž, teiksim, tā malā, nu, spēlē visi, bet kuri sēž visvairāk malā, ir pieredzējušie spēlētāji. Un tas, man liekas, diezgan, protams, varbūt čempionāta gaitā mēs redzēsim tieši pretēji, kad jaunie sēdēs malā un pieredzējušie spēlēs, bet ir dīvaini, ja tu paņem spēlētāju uz čempionātu, pieredzējuši, un viņš īsti nespēlē. Jā. Tad lai sēž jaunais malā. Jā, tur ir interesanti jautājumi. Varbūt arī es nedaudz nokomentēšu no savas puses, varbūt vairāk tas būs tādā filosofiskā pat plāksnē, ja, kad, ko mēs tālākā nākotnē redzam. Nu, es nosaukšu konkrēti Daniels Ants, kurš spēlē, regulāri spēlē, un viņš ir stabils otrās maiņas spēlētājs uzturā. Uztur tur, protams, nav top-top komanda Šveicis NLA līgā, bet nu, viņi tur cīnās iekļūšanu play-offos. Ja. Pēdējās spēles diezgan labi viņiem iet. Jā, un viņš arī sāc skrāt punktiņus un ir nostabilizējies savā pozīcijā. Un tad ir jautājums, tā uz nākotni skatoties, kāds ir signāls, ja, ja cilvēks ir gatavs doties prom. Nu, neteiksim arī tā, ka viņam atnāca un uz galdu nolika ļoti izdevīgu līgumu un pa visām varītēm gribēja tur aizvilkt. Es zinu, ka tika ieguldīts liels darbs, lai viņš spēlētu tur ja, un augtu savā meistarībā, tajā skaitā Latvijas izlases kontekstā gan junior, tas vēl bija Čehijā, viņš spēlēja un trenējās ilgāku laiku Vitkovicē, respektīvi tika meklēti visādi veidi, lai spēlētājs progresētu un tai skaitā spētu labāk palīdzēt Latvijas izlasē. Ja? Kāpēc tas varbūt netiek skatīts no šī punkta un novērtēts? Ja? Un vai nākotnē tas neatspēlēsies uz slikto pusi, ko pats spēlētājs šādā brīdī sajūt, ja, kam viņš ir gājas caur. Nu, ok, visi ir cīnās par sastāvu, kāds tur grib iekļūt, katram citādāks stāsts. Sports ir nežēlīgs, ir 20 spēlētāji un kaut kur tā līnija ir jānovalka, protams. Bet tu, kā minēji, ja, NLA ir top 4 līga. Nezinu, kura pēc skaita viņi tur būtu. Top 3 droši, manuprāt, var teikt, tāpēc, nu, visu cīņu Čehijas līgai, bet, nu, tur vienīgie leģionāri, kas ir tie blakus Slovāki un tā, tad pieņems, labi, Somija arī nav daudz leģionāri, bet, nu, Somija ir Somija. Jā, nu, mēs zinām, ka viņš, protams, Daniels iepriekš visu ciklu nebija izlases redzes lokā, teiksim tā, un netika regulāri aicināts uz nometnēm un bija pavadījis ļoti mazu laiku izlasē, jā, lai treneris pētu pārliecināties par viņu liederību, par to, vai viņš iederās viņu izvēlētajā spēles sistēmā, kāds viņš ir cilvēks un tā tālāk. Mēs varam vērtēt tikai kaut kādas
kvantitīvos rādītājus, to, ka faktiski pēdējā nopietnā pārbaudes turnīrā Somijā pret U23 viņš bija rezultīvākais Latvijas izlasē. Ja? Viņš var iemest tos gols. Es neteiktu, ka viņš ir fiziski vājš. Okay, viņam ir liels augums, viņam ir, teiksim, Somijā līdzīgs spēlētājs ir Hautaniemi, arī ļoti garš. Viņa mazākā versija varētu būt, jo Hautaniemi līdzīgs spēlētāji īsti nav, man liekas. Šis ir tāds jautājums, kas es arī uzskatu, ka viņam bija jābūt iznesē. Jā, es tur neiešu arī diskutēt un, teiksim, tā, kura vietā un kāpēc ir tas ņemts bez tādiem, bet man tas bija tāds pārsteigums, kad viņš nebija. Un, bet ir, teiksim, negatīva, ja no mūsu pozīcijām var atrast arī pozitīvo, mums tad ir arī kāds spēlētājs, kura, manuprāt, NLA līmeņa, kurš nav izlasē, jo mēs skatāmies uz iepriekšējiem čempionātiem, manuprāt, ļoti reti ir bijuši jautājumi par spēlētājiem, kāpēc tas nav paņemts. Tam tiešām vajadzētu būt, viņam bija sagatavošanas posmā ļoti labs spēlē, ļoti labā klubā. Es, ja godīgi, neatminos tādus gadījumus, jo vienmēr Latvijai, tur ir... Katrā čempionātā ir pāris, kur ir, teiksim, tā uz robežas, un tad ir neapmierinātie un bet tādi lomu spēlētāji. Varbūt viņi ir spēcīgi virslīgā bijuši un tā, bet tā, ka viņi izlasē varētu būt līderi, īsti nav bijuši, vai Daniels varētu būt līderis. Es uzskatu, ka varbūt viens no varētu būt. Citos gadu čempionātos es tā neesmu varējis pateikt par spēlētāju, kurš tas, kad kuru paņem uz to, nezinu, 18. 19. vietu, un ja viņš tiešām nespēlē tik daudz tajā čempionātā, tur varbūt tas nav tik būtiski, bet ja kādu, kuru mēs tagad uzskatām, ka viņš varēja nest rezultātu izlasē, jā. Tas nedaudz citādāk. Tā kā tas, bet mēs nezinām tos aspektus, kāpēc. Tur jau pats minēja ļoti daudz lietas, ir visādas. Protams, ir kolektīvs, ir... Tas ir svarīgi, to mēs nezinām. To arī nav izdevies dažādi apjautājoties man tā kā, uzostīt, kur ir tā lieta. Ja? Tas, cik es saprotu, tad tas vēstījums ir, ka pa maz viņš ir bijis izlasē kopā. Respektīvi. Bet tas ir dīvaini. Tu neesi izlasē, jo tevi nesauc, un beigās tad tevi nespaņem izlasē, jo tu biji pa maz. Tādas tās personālijas, īsti jau vairāk, laikam, pārējais pastiprināt kaut kur vēl mums nebija iespējas, un tie, kas ir tie, tad arī cīnīsies. Nav jau arī tā, ka izlases sastāvs ir tur slikts, vai ka tur Danielam bija obligāti jābūt. Vienkārši mēs skatāmies no kaut kādas šķautnes, kas vēl varēja būt citādāk. Nav tā, ka varbūt tās, ja mēs tiksim top 4, tad... treneris mūs būs apgāzis ar uzviju. Tad, ja ir rezultāts, tad, teiksim tā, viss ir izdevies un viss ir bijis pareizi. Jā, šeit pierādīt būs grūti, kā būtu bijis, ja būtu bijis, vai ne? Spēlētājiem ir iespēja kaut kādos spēlēs vai turnīros sev apliecināt. Ja viņš, acīm redzot treneru acīs, to nav pietiekami izdarījis, tad jautājums, ko viņi gribēja redzēt, jā, no viņa sagaidīt. Un jautājums, vai viņiem ir, šiem somu treneriem ir svarīgs, kas notiks vēl pēc tam, ņemot vērā, ka viņš ir gados jauns spēlētājs un viņa ceļš vēl tikai sākās. Jā. Baigi aizgājām nost no čempionāta, bet šī arī ir tēma noteikti, par kuru kādreiz mums būtu jāparunā dziļāk un detalizētāk, un varbūt kādreiz, nezinu, arī kādu no šiem leģionāriem, to pašu Danielu, mēs varēsim uzaicināt un ar viņu parunāties. Tā kā. Bet tad nedaudz atgriežoties atpakaļ pie čempionāta, tad sagatavošanās posmu plus mīnus izrunājām. Es kā pozitīvāk, tu varbūt ka vēl vairāk var pielikt, bet tas ir labi, tad kaut kāda dažādība, tad par sastāvu arī izrunājām. Tad arī šeit ir aizvadīts šīs trīs spēles. Varbūt pa vienai arī nedaudz šīm spēlēm pieskaramies. Jā, centīsimies pēc iespējas īsāk. Jā. Pirmā spēle pret Zviedriju. Sākam labi. man patika šis grafiks saliktais. Cits cilvēki varbūt domā citādāk, uzreiz dabūt rāmu ar papieru šādā veidā. Bet man patīk, ka uzreiz tu
nu, tev nav iespējas neieiet tajā ritmā. Zviedri tev piedāvās uzreiz milzīgu tempu, un tu uzreiz saproti, kur tu esi nokļūst. Reāli mēs saprotam, ka droši vien, ka izcīnīt uzvaru tajā spēlē mēs nevarējām, tāpēc mums tas baigi neko nevarēja mainīt. Ok, scenārijas parādīja bišķiņ citu. Citu. Ka tomēr varēja mainīt. Jā, ka vārtu attiecība varēja būt kaut ko nospēlēt, jā, bet tādā ziņā, ka pirmā spēle ir pret spēcīgiem, un pēc tam sako, teiksim, nedaudz vājāk vai jau mūsu līmeņa pretinieks. Bet ko es gribēju piebūst par šo nevis tikai grupas grafiku, bet manuprāt vispār diezgan labs šis kalendārs vispār mums ir izveidojies. Šīnī situācijā, kad šīs trīs grupas spēles, brīvdiena, Kanāda un pēc tam Čehija. Nu, teiksim tā, viss ir diezgan labi šie pakārtojies tā, lai mēs, nu, beidzot varbūt izloze ir jā, ļoti veiksmīgs. Beidzot varam arī teikt, ka mums ir šis kalendārs bijis veiksmīgs. Un līdz šim arī šīs spēles, nu, parāda to, ka ja mums kaut kur veiksme, teiksim, ir palīdzējis, nu, tad mēs viņu arī izmantojam. Jo līdz šim momentam mēs esam noteikti, ja bija Kanāda vai Igaunija pretī, noteikti mēs labāk gribējām Kanādu, plus vēl pēc brīvas dienas. Jā, tad pret Zviedriem paturpinot... Pēc Morita dzimšanas dienas. Pēc tas varbūt citreiz nav labi, kad ir pēc, bet tas tā humoram, bet jā, nu, cik es esmu ar puišiem runājis un skatījies pēc viņu kaut kādiem sociālās aktivitātes un tomlīdzīgi, nu, noskaņojums iekšēnē ir ļoti labs un pozitīvs, tātad, ja mēs par to runājam, jā. Man liekas arī, ka ir teikuši un to var novērot, ka ir labs komandas klimats un tas ir labi un, protams, ka arī puiši pietiekami ilgi jau spēlē floorball un ir sportisti un saprot, ka ja arī kaut kas nav tā kā varbūt gribētos, nu viņi iekodīs mēlē un to īpaši uz āru nelēdīs un nebojās paši savām rokām to klimatu, ja, teiksim, tā cenšās nosargāt to pozitīvo, jo visi taču grib uzvarēt un būt vienoti, saglabāt to kodolu. Nu, pat spēle pret Zviedriem... Divējādas sajūtas man tādas bija labas lietas un bija, nu, tas rezultāts galā ir diezgan liels, ja? Nezinu. Bet nogriežņiem biju... skatoties ļoti labi, bet tas ir, nu, uzreiz, ja mēs, manuprāt, nevaram gaidīt to, kad vienā čempionātā mēs aizbrauksim un nospēlēsim visu spēli vienā līmenī pret Somiju vai Zviedriju. Ja mēs jau varam izgriezt kaut kādus nogriežus, nu ar nogriežņiem es nedomāju 2-3 minūšu, bet pieņemsim pa pus trešdaļai skatoties. Tā pati pirmā trešdaļa, ja tie gūtie vārti, tur debitantam vārti, nu viņš pēc tam gan guva cits vārts, kas noteikti bija daudz skaistāki, bet vārti ir vārti. Nu, ja mēs vēl labāk prastu realizēt savus momentus, tad arī būtu lielāks gūto vārtu skaits no mūsu puses. Momenti bija manā skatījumā. Vairāki. Pārliknis bija? Mazākumā bija izcili iespēja kaut kur pietrūkt, bet tas nozīmē, ka mūsu spēlētājiem pietrūkst tikdienā šis milzīgais spēles temps, kurā viņi ir spējīgi atbrīvot to bumbiņu iemest vārtos. Jā. Nu, tas bija tas, ko es minēju, ka pēc maksimāli daudz izlasē vajadzētu būt leģionāriem. Nu, tas tāds loģikas jautājums vairāk. Nu, tur, jo floorballs, tomēr, ja mēs skatāmies citu sporta veidu fonu, nu, nav tas pasaulē populārākais un attīstītākais. Un līdz ar to tā starpība starp līgām un to līmeni ir daudz lielāka nekā citiem sporta veidiem. Nu, tas ir tas no tiem. Bet nu, es domāju, ilgi tad pie tās Zviedrijas spēles neaizķeroties vārti debitantam. Diezgan cienīgi sākts, nevar teikt, kad arī, nu, kad baigi mums tur beigās ir bijušas arī daudz trakākas sagrāvas, un arī Zviedri pēc tam tos pašus dāņus sagrāva trakāk, kas mums ļāva, ne tikai tas, arī mēs paši labi nospēlējām pret Somiem, bet sagrāva tos dāņus vēl, kad dāņi pat zināja, kādu rezultātu viņiem vajag. Kamēr mēs vienkārši spēlējam īsti nezinot to rezultātu, nu, ja mēs runājam par trešo vietu grupā. Tā kā es domāju, pie šīs Zviedrijas spēles daudz ko... Nav ko aizķerties un ir bija nav ko aizķerties. Man bija vienkārši pozitīvas pasakam, lietas, kas bija. Nu, pasakam to, ka labāk nepateiksim. Nu, labāk. Nākošā spēle mums bija pret Dāniju. Jā.
Nu, pret Dāniju tā ir tā spēle, kuras jau minēja, ka sagatavošanās posmā mēs neesam spēlējuši īsti no pirmā numura izteikta. Un Dāņi diezgan ātri jau parādīja to, kad viņi mums atdos iniciatīvu, kad viņi diezgan zemu nosēdīsies un ļaus, nevis ļaus, bet skatīsies, vai mēs viņus varēsim apspēlēt un būs gatavi skriet pretuzbrukumos, kur ir nu, viņiem viens no Linčupinga spēlētājiem uzbrukuma līderis, kurš manuprāt arī divus vārtus iemet, un viņi arī skrēja pretuzbrukumos, un viņus diezgan labi realizēja. Nu, man kā cilvēkam, kam patīk, kā jau es par sieviešu komandu tur daudz runāju par intervijām, es arī klausījos un spicēju ausis, ko stāst mūsu treneri un spēlētāji, un ko stāst Dāņi pirms šīs spēles, ja, tad manuprāt, nedaudz atšķirās spēlētāju sniegtā informācija pēc spēles pret Zviedriju un treneru sniegtā informācija, treneru feedbacks vai komentāri man patika daudz labāk un precīzāk. Spēlētāji būtībā pateic, nu spēlējam, nospēlējam kopumā labi, bet, teiksim, rezultāts ir slikts. Apmēram tādā. Nebijām gatavi. To, ka nebija gatavi, to nesaklausījām, bet it kā spēle laba, sniegums it kā labs, bet beigās pa daudz salaisti un rezultāts sakrājies liels un rezultāts slikts. Jā, apmēram tā. Savukārt treneri norādīja uz precīzākām lietām, kas neizdevās, par ko sodīja Zviedri un no kā jāuzmanās Dāņiem. Jā, pret Dāņiem. Un pret Dāņiem tā tad tika pieminēts, ka ir jābūt akurātiem vai uzmanīgiem spēlē ar bumbu, jo tika gaidīts, ka Dāņi spēlēs no dzīves aizsardzības uz pretuzbrukumiem, un to mēs redzējām, viņi vienkārši met pagājus piespēles. To es nebiju sen tādu redzējis, ka tika izteikti vienu kaut kādu iestrādi mēģina izmantot, izvirzot vienalga kādā veidā, pa gaisu kaut vai metot bumbiņu uz vārtu priekšu, un tur jau ir tas viņu spicējs čālis, ja. Un pāris reizes mēs arī iekritām uz tieši uz to, jo īsti negaidījām kaut ko tādu. Tātad treneru uzstādījums bija uzmanīties no bumbas pazaudēšanas tādās pozīcijās vai zonās, kur no kurienes pretinieks var izveidot labus pretuzbrukumus. Ja. Tas izdevās daļēji. Nu, cik bija tie metieni? Bija 10 metieni un 5 zaudēti vārti. Ja. Nu, metiens ja kaits bija, jā, es tagad arī negribu, bet nu, tātad, tu līdzīgs. Jā. Nu, varam vienkārši abrīnot to realizāciju no Dāņu puses. Fantastiski, ja tu no 10 metieniem iemet 5 gols. Nu, vēl jau jāpiezīmē uzreiz, lai kāds tur nepadomā, ka Dāņi tikai 10 reizes met pa vārtiem. Te bija 10, kas bija rāmī, vēl jau bija, nu, kas garš, teiksim, tā vārtu stabiem un tā. Metie noteikti viņiem bija vairāk, bet nu tieši rāmī, jā. Tad. Jā, nu, labi, mēs jau arī mēs metām garām vēl vairāk. Skaitīsim tomēr droši vien tos, kurus atvēra vārtsargs, tātad pusi faktiski. 10-5, bet es nevaru pateikt šī brīdī, ka vārtsargs nospēlēja 50% atvērīto metienu, it kā jāpasaka, vārtsargs nogriezt galvu. Bet, saka, ka skaiti nemeloja, bet nu, te varbūt bet nedaudz tās epizodes bija, viņi izmantoja savu vairākumu spēles beigās, kur pietuvojās līdz 4-5. Un tā viena epizode, kur nedaudz nenobloķējām metienu, kur viņš trāpīja precīzi devītniekā un izlīdzināja 5-5. Ja? Par to epizodi nenobloķēto pret Dāniju, manuprāt, Zviedri vienu no vairākumiem realizēja uzreiz no standarta šīs situācijas, ka viņi bija tikko ieguši vairākumu, nolika bumbiņu. Manuprāt, man bija tāda sajūta, kad spēlētāji, Latvijas spēlētāji gaidīja, ka Tuņas Zviedri izspēlēs. Nu, mums jābūt gataviem, mums Tuņās divas minūtes varētu riktīgi iespēst. Nemils Johansons nolika bumbiņu vienkārši iecirta vārds. Un manuprāt, par to bloķēšanu, kad nebija īsti gatavi, nu, tiesa pateikt, kas aizsargājas, nu, šajās situācijās tie bija uzbrucēji, kas bija pret pretinieku aizsargiem, gan pret
Dāņiem, nu tur citādāk, bet pret Zviedriju tas tā man izteikti iekrita acīs un tās divas epizodes saliekot kopā, ka varbūt jābūt kaut kur nākotnē skatoties nedaudz uzmanīgākiem pat no tādām situācijām, kur mēs varam domāt, nu tādi meisteri jau mūs drīzāk kaut ko smuki gribēs izspēlēt vai apspēlēt, bet viņi vienkārši noliek un no diezgan lielas distances šauj pa vārtiem, nekautrējās. Es piekrītu tam, ka kā statistiķi saka, ka metienu bloķēšana, tā ir prasme, kura ir jāapgūst. Tas labi, jo Jā. Es neko citu nepratu darīt. kura ir jāapgūst. Un tad, tad mums ir, mēs noteikti varam, un treneri arī iespējams analizēja, un spēlētāji droši vien skatījās tās epizodes, un izdarīja secinājumus, cerams, ka uzlabos šīs, šos te elementus, un Jā, ne tikai izspēlēs mēs minējām, spēlētāji minēja, ka tika gūti vārti no standarta situācija izspēlē, mēs guvām vārts grupu fāzē, bet arī ir jāuzmanās un jāmāk nospēlēt pret šīm standarta situācijām. Jā, diemžēl tas mums neizdevās vienmēr. 5-5, es skatījos spēli un man bija kaut kāds neliels deja vu. 16. Gadā rezultāts 5-5 bija, man liekas, lielākais murks. Un es domāju, atkal pret dāņiem 5-5. Tā ir pozitīvā lieta, ka šeit varēja palikt neizšķirts šajā spēlē. Jā, jā. Un pret Norvēģiem arī toreiz bija 5-5 neizšķirts, ja es pareizi atceros. Un pēc tam pret dāņiem bija 5-5, bet tam gan sakoja bulīša. Vai tik pret Slovākiem arī nebija kaut kas līdzīgs? Pret Slovākiem neceru, bet pret Dāņiem noteikti bija tas 5-5 un bija pēc tam šie 5-5. Tātad šajā spēlē, Dāni, mēs esam divu vārtu priekšā. Florbolā tas nav liela vārtu starpība, jā, vārtu liels pārsvars, bet tik un tā. Es esmu no tiem cilvēkiem, kuri uzskata, ka tādā situācijā nevajag vairs spēlēt pa visu laukumu un atklāt. Cilvēki ir daudz, saka, nekādā gadījumā nevajag tā kā, apstāties, nosēsties. Turpin spēlēt savu spēli. Jā, jā, tur skrien, turpin mest vārtus vai tamlīdzīgi domāt, jā, tev ir it kā pārsvars un tamlīdzīgi. Tās ir tādas mentālas varbūt lietas, bet es uzskatu, ka ir jāprot nospēlēt uz rezultātu noturēšanu. Un jākontrolē bumba, jānovad spēli līdz galam, tiksim tā. Vienu piemēru varu, rekur, manuprāt, diezgan līdzīgas situācijas Somijas-Viedrija savā starpā spēlē. Viņa vadībā, jā. Viņa novad spēli līdz galam. Latvija-Dānija, nu, kas ir līdzīgā Somijas-Viedrija līdzīgi pretinieki, nespējam novest. Nu, te ir varbūt tās kaut kādas meistrības atšķirības tajā ziņā, jā. Kad, bet nu, to nepraktizējot, mēs nekādīgi arī nebūsim. Nu, sāpīgākais pret Dāņiem, nedaudz paturpinot, kad 5 minūtes pirms beigām bija tas plus 2. Ja, tas ir vēl trešdaļa, bet tas bija 5 minūtes pirms beigām. Mums bija, mēs jau iekrītām vienā pretuzbrukumā, kad ir 5-4, Dāņiem bija iziet viens pret viens. Viņu līders iziet viens pret viens, kad mums ir plus 1, 3 minūtes pirms beigām. Nu, ir tādas iezīmes, kuras, nu, es domāju, ka to gan paši spēlētāji, gan treneri ļoti labi saprot, un viņi uz to skatās, un kad maksimāli to centīsies izkaust. Bet, nu, tas ir, ja kaut kas negatīvs no šīm trim spēlēm jāpaņem, nu, tad ir tā iekrišana pret uzbrukumos, arī pret tiem pašiem Somiem paturpināsim, kur mēs bijām arī vadībā, un pēc pirmās trešdaļas 1-2 nonācām iedzinājus, ko gan var teikt, visu pirmo trešdaļu bijām vadībā, un abus vārtus Somi iemet pretuzbrukumā. Mums Somi skrien pretuzbrukumā un met golus. Nu tā. Jā. Nu, patika tas, ka mēs salauzām to Dāņu aizsardzību. Pirms spēles intervijā Dāņiem viens tur čals runāja, un bija skaidrs, ka viņu savu spēli būvē burtiski ļoti vienkārši. Mums ir izcils vārtsargs, mēs ticam savai sistēmai aizsardzībā, mēs cīnīsimies līdz pēdējiem, sēdīsimies visiem metieniem priekšā, un mums noteikti būs kādas iespējas aizskriet pret uzbrukumos, un mēs mēģināsim tos izmantot. Pavisam vienkārši viņi tic, ka tas var strādāt, un Latvijai izdevās pārlaust šo blīvo aizsardzību, iemest viņu labajam vārtsargam, izvirzīties ar diviem vārtiem priekšā. Nu, žēl, ka nenoturējam tu uzvaru, tiešām žēl. Bet
Nu, no tabulas tagad tas īsti neko vairs nemaina. Varbūt pašiem tas būtu vairāk, nu, nezinu, tagad ir ko mācīties, varbūt būtu uzvarēts, varbūt tās uz kaut kādām pāris lietām nedaudz paskatītos, netik, nu, nevar teikt, netik nopietni, bet varbūt nepievērst tik lielu vērību. Nu, tagad pēc tā neizšķirta noteikti lielāks fokus uz tām lietām. Nu, ja Dāņi nebūtu realizējuši vēl kādu pretuzbrukumu vai, nezinu, vēl kaut ko, pieņemsim, tā vienkārši būtu 5-3 spēle beigusies. Nu, iespējams, spēcspēles analīze būtu citādāk nekā tā bija pie 5-5. Tā kā arī tas var būt kaut ko pozitīvu dos, jā. Nākamā spēle pret Somiju, izcils sākums, manuprāt, ļoti labi Latvija spēlē. Neteikt, ka Somija pēc uzvaras pār Zviedriju tur būtu baigi pilnībā aizmirsus par spēli pret Latviju. Jā, viņi tur bija veikuši kādas izmaiņas sastāvā, spēlēja otrs vārtsargs pareizi. Bet es redzēju, ka viņi grib uzvarēt tikpat ļoti. Un nekādas atlaides Latvijai nedeva, bet Latvija arī nerespektēja Somiju. Manuprāt, bija ļoti labs spēles pirmais periods. Diemžēl pašas beigas neizdevās noturēt līdz galam pozitīvas. Un... Divu pretuzbrukumu, jā. Jā. Nu, par to minot, jā, nu, ne tikai, ja pieņemsim runāju par to Zviedrijas spēli, kad var jau kaut kādus paņemt nogriežu, nu, šī spēle bija, kur vēl vairākas nogriežu, arī trešā trešdaļa man arī iegodīgi patika. Un par to minēt, kad, jā, noteikti nedaudz Somi pēc uzvaras bija, nu, teiksim, varētu vairāk teikt emocionāli tādi, patukšojušies, nedaudz varbūt vīzdagunīgāk, bet jāatnās, kad viņi spēlē savās mājās. Un lai nu kur, tad viņiem Helsinkos noteikti gribas uzvarēt, un ja mēs, nezinu, vinām otro vārtsargu, varbūt kaut kāds izmaiņas virknējumos, mēs runājam par Somijas izlasi. Tur tas 20. Spēlētājs vai 4. Vārtsargs, nu tas, nu jā, tas tā nav liels starpības. Ne, es varbūt to teicu tāpēc, ka manā skatījumā, nu, Somu pirmais vārtsargs, tas, kas spēlē pret Zviedriem, jo tā bija centrālā spēle. Toris jau klasika vārtsargs, jā. Nu, viņš rādīja izcilsniegumu, viņš bija viens no atslēgām. Negribas tagad iedziļināties tajā spēlē Zviedrija pret Somiju, bet nu, viņš bija viens no atslēgas spēlētājiem, un, man liekas, Zviedri to arī saprata. Izdarīja ļoti lielu spiedienu uz vārtu priekšu, dažādi centās ietekmēt, vārtsarga labsajūta tur. Fenmunds ar celi droši varēja censties vairākas reizes. Jā, spiediens tur bija milzīgs, un nu, viņiem neizdevās tur būtībā salauzt to vārtsargu. Izturēja Somi arī to lielo mazākumu. Un, jā, tādā ziņā, jā, manuprāt, ka tas numur viens tomēr viņiem ir izteiktāks. Bet beigās rezultāts 2-7. Kāds Zviedriem pret Somiem? 3-7. Tātad... Laikam divas vārtas tukšos vārtos iemērīja. Rezultāts ir rezultāts. Tātad esam tur blakus. Nu, mums divas pretuzbrukumā, tur ziņā, divas tukšos. Tā kā... Tādā ziņā, jā. Nu, un skaidrs, ka no grupas izgājām kā ceturtie. Jo šodien noskaidrojās, ka... Trešie. Mēs trešie. Ah, jā, sorry. Mēs trešie. Atvainojos. Jā. Pilnīgi gaisa. Gara diena. Tieši tā, mēs izgājām kā trešie, lai gan treneri teica, ka tas būtības nav tur svarīgi, jo, kā jau mēs minējām, mums ir diezgan paveicies ar izlozi. Ja? Man, ja godīgi piebildīšu šeit, tas patika? Nu, es noteikti kaut kur viņi sapratu, ka tas kaut kur ir svarīgi un kad gribās palikt trešiem, bet to ļoti pompozu uz āru, teiksim tā, nelaida. Jā, mums jābūt trešējiem par katru centu trešiem un... Ne tikai vārdi, bet arī pati tā spēle pret Somiju, nu, kur pēc teorijas varēja mēģināt vienkārši atsēsties, sēdēt un to vārtu starpību turēt ļoti mazu, tikai tāpēc, lai nu, pēc tam cerētu, kad Zviedri tur sametīs Dāņiem daudz un mums tas plus mīnus ļoti noderēs. Nē, mēs pie tiem pašiem, pie tā 1-0 veidojām uzbrukumus un mēs vienkārši spēlējam savu spēli. Un es domāju, ka, nu, ja tur vienmēr patīk kādam minēt, tur sporta dievs, nu, tad floorball dievs šajā situācijā, nu, respektēja to, ko, teiksim, tā latvieši dara, un tāpēc arī tā trešā vieta, manuprāt, ir ļoti pelnīta. Skatoties, visas trīs spēles viņi ļoti pelnīti. Un ir tīpaši pēdējā spēle, tur, kur mums šoreiz vajadzēja kaut ko, jā, plus mīnus, kad viņš dabiskā veidā ar vienkārši savu spēli ļoti labs izveidojas, -5, kas, jā. Manā skatījumā Somija ir izcils
izcila aizsardzība, ne tikai kā nevis aizsargi, bet komandas spēlē izcila aizsardzībā. Super vārdsargs, tieši to es gribu uzsvērt. Nu, iepriekš kaut kā es Somiju vairāk asociēju ar uzbrukumu, ar uzbrūkošu, ar tehniku, ar spēju veidot uzbrukumā brīnuma lietas, bet šinīs spēlēs es saskatīju izcilu komandas sadarbību aizsardzībā. To arī rāda rezultāti, ja viņiem diezgan maz zaudētu vārtu, arī zviedri ļoti mocījās un nekādu nevarēja iemest. Redzēsim, kā viņiem tālāk ies. Čempionāta gaitā mūsējiem jāspēlē tālāk pret Kanādu. Nu, tur Kanāda, tur ir, nu, noteikti, ja mēs runājam par spēlētājiem, tad uzreiz ir Maurits komandas biedrs, Vitkovski aizceļ, kurš spēlē F-līgā, kurš, nu, pēc uzvārda jau arī laikam Valteri Vitkovski, ja precīzi tagad negribu arī kļūdīties, nu, saprotam, kad ir diezgan somisks uzvārds. Bet tu skaties Kanādas spēles pret Igauniju? Pret Igauniju es šodien skatījos, kur viņi, es pret šodien viņiem bija izšķirošā pret Filipīnām, skatījos arī pret Igauniju. Skatījos, kas tur notika? Pret Igauniju es pilnu spēli neredzēju visu, nu Igauniem ir diezgan, manuprāt, meistarīgs sastāvs šo čempionātu, nu Kanāda ir izteikta, tur ir tas Vitekovski, tad ir, varbūt kāds zina, ir tas tāds, Barbers, kurš ir, jā, nu, ir bet viņš met gols, viņam okay. Šodien, manuprāt, hat-triks. Tad ir tur vēl Simons, ne, Simons nebūs, Simons Bergs ir viens cits, bet ir viens Bergs, kurš ir arī, nu, skandināvs, un, nu, viņiem ir viena maiņa, kas, nu, viņiem patīk ļoti spēlēt uzbrukošu floorballu. Šodien, kur skatījos, tur arī komentētāji ļoti priecājās par to floorballu, bet teica, ka, nu, treneri laikam nepriecājās, jo viņiem gan šodien tad bija pret tām Filipīnām, nu, vienkārši uz abiem vārtiem. Nu, tur ļoti radoši, diezgan daudz improvizācijas, nedomā ļoti par aizsardzību, ja mēs runājam par tiem pretuzbrukumiem, nu, tad Latvijai vajadzētu rīt būt ļoti daudz pretuzbrukumiem pret Kanādu. Mm. Nu, galvenais nevajadzētu pašiem krist. Izbaudz spēli, čaļa izbaudz spēli. Jā, nu, viņi tur pēc iemestiem vārtiem tur laiviņā svinēja kaut ko tur. Redzēja to, neredzēja to vienu? Aiz borta visu aizgāja, airēja pasaules čempija kaut ko iemet. Pret. Nu, viņi izbaudz tieši tā, viņi atbraukuši izbaudīt. Nu, nu, Latvija ir klases pārāka komanda, bet, nu, nedrīkstam tā patās kaut kādā veidā viņiem sajust to, kad viņi kaut kur varētu ieķerties, jo ir tie pāris spēlētāji, kas, nu, viņi var, nu, mana prognoze, ka mēs iemetīsim daudz vārtus, nu, tad galvenais, mēs arī ielaidīsim kaut ko, galvenais nesalais daudz ir, jā. Jo, nu, viņi atskries arī pret uzbrukumos, bet mēs pret viņiem skriesim arī daudz, nu, tas tā, nu, vienkārši mana prognoze uz spēli, bet, nu, es domāju, Kanāda ir jāuzver, un, nu, tur, jā, tur daudz ko par to nav ko runāt. Un skatīsimies, kas arī tālāk, jeb... Nu, tālāk, tad es domāju, baigi pieskarsimies tik ļoti, kad ja viss noritēs savu gaitu, un tur, manuprāt, nevajadzētu nekam tādam dižam notikt, lai tas... Dižam kaut kam vajadzētu notikt, lai tā nebūtu, nu, tad būs pret to, ko mēs vēlamies, tad ceturtdaļa fināls būs pret Čehiju. Tas, ko mēs esam vienmēr runājuši, uzsvēruši, Čehija ir mūsu klienti no top 4. Ja kādu top 4 mēs varam uzvarēt, tad tie ir Čehija un tā. Nu, ne, nu, tā ir vēsturiski, jo vienīgais, kas ir uzvarēts, tad arī ir Čehija. Bet, nu, šī Čehijas izlase, ja es nezinu, viņi gan zaudēja Šveicējas, tos pusspēli redzēja, to daļu viņi bija vadībā. Bet manuprāt, ka, nu, Čehiem šī jaunā paudze ir ļoti spēcīga. Nezinu, vai viņi jau šinī čempionātā būs gatavi darīt lielas lietas, bet paskatoties, ko viņi dara junioros, ja, divus čempionātus pēc kārtas paņemot zeltu. Esmu arī nedaudz bijusi iespēja tur veidot sadarbību starp klubiem ar Čehiju un paskatīties, ko un kā viņi strādā, ļoti patīk tā viņa sistēma un pieeja. Mani favorīti tiešām ir Čehi. Bet ne pret Latviju spēlē. Ne pret Latviju, bet jā, gribētos, lai viņi... Nākamajā čempionātā labi nospēlē, bet šitie izgāžās. Tieši tā, jo Latvija nāks pretī un nospēlēs savu labāko spēli. Cerams, ka tā būs. Varbūt to, ko mēs nevaram redzēt ekrānos, bet nojaust un pamanīt, varbūt es ievēroju vispār par čempionātu organizēšanu kaut kādas lietas, kas nedaudz izbrīna. Ok, ir pagājuši 3 gadi, ja, tad pa gadu tika pārceltas čempionāts, 3 gadi šiem
organizatoriem bija iespēja gatavoties šim čempionātam. Tie ir teorētiski. Ja? Ko mēs redzam? Mēs lasām, ka zviedri šokā, čehi šokā par B halli. Te mēs varam parādīt pāris fotogrāfijas. Čehi spēlēja, ja nemaldos, pirmo spēli pret grupā. Vāciju. Saucamajā B halē, kurā tur vēl redzams gar malu nenokusis ledus, nodrupušas sienas galā, karājās no griestiem kaut kādi tīkli, aizsargtīkli. Diezgan tāds nesimpātisks skats. Vai tur čempionāts bija paredzēts arī sākotnēji, vai ir notikušas kaut kādas izmaiņas. Katrā gadījumā top komandas laikam sen nebija spēlējuši tādos apstākļos. Tā tīri vizuāli nav tas labākais izdevies, manuprāt, organizatoriem. Nu, ja tur par to B halli runājam, tad man tas arī bija tāds pārsteigums nedaudz. Un negribas arī tās pārējās komandas atdalīt, bet tad, kad spēlē tās otrā ešlāna komandas, tad kaut kā pierastāk arī, kad es skatos, ka ja tur spēlē Kanāda-Igaunija, man tas neliekas nekas tāds. Es sāku skatīties Čehiju-Vācijas, tur es tām niansēm arī pamanu to uzreiz kaut kā. Bet mums jau latviešiem diezgan augsta latiņa ir organizatoriskās lietās. Ja tā pavisam godīgi, kad Somi, manuprāt, neiespriekstu šī to. Viņi, tā mēs redzam uz to. Tā redzam, jā. Galvenā halle ir, visas galvenās spēles būs tur. Lai tā aizemes džeki paroju pa turienu, iedosim vienreiz arī čehiem pamēģināt. Čehi paši ar spēlē ledus halēs, viņiem pierasta lieta. Nākamā dzeltenā lieta bija tas, ka zviedri pēc zaudētās spēles pret Somiju nāca klajā ar tādu paziņojumu, ka kāds ir filmējis viņu treniņu pirms spēles ar Somiju. Un tur sākās kaut kādas spekulācijas, ka iespējams, ka kaut kas ir nošpikots, kaut kas ir vērots. Īsti tur, protams, nekāda oficiāla laikam protesti nav sniegti, bet IFF ģenerālsekretārs komentēja, ka tiek veikta izmeklēšana. Zviedri tur nedaudz pakomentēja, ka Petteri Niki, kas Somijas izlases galvenais treners, ir kaut ko atkal labi sagatavojies un iespējams pateicoties kādām treniņā iegūtām video. Tas negadās bieži, kad kaut kas tāds ir dzirdēts. Atskatoties uz sieviešu čempionātu, varbūt savāda lieta bija, ka spēle par trešo vietu starp Šveici un Čehiju. Tiesāji šveicieši. Jā. Tā negadās augstākā līmeņa mačos, nebija dzirdējis tādu gadījumu. Latvijas virslīga skaitās augstā līmeņa. Latvijā ir gadījums. Tur ir nedaudz citādāk, tur ir tā, ka tur arī savējie, teiksim tā, no sava reģiona, no sava ciema, no savas pilsētas tiesā savas, teiksim tā, tās pašas pilsētas komandas. Bet labi, tas tā humoram tur resursu Latvijā ir kāds ir, bet jā, internacionālā līmenī kaut ko tādu. Jā. Nezinām, varbūt, ka tā kā notiek divi čempionāti praktiski vienlaicīgi pietrūk tiesneši, kādi varbūt aizbrauc uz veču čempionātu vai arī nedod Dievs, kaut kas notika. Kā rezervas tiesneši, bet teorijas rezervas tiesnešiem arī varētu būt no neitrālas valsts, bet Jā, tas tāds atgadījums kaut kas tāds nedaudz pārsteidzošs. Latvieši, Ingus Laiviņš jau minēja, ka ir ar savu virtuvi ieradušies, kā augstākās klases sportisti. Šoreiz kaut kas nebijis, tas nebija dzirdēts iepriekš. Vismaz es neatceros, ka ir paņemts divas pavārītes līdzi. Dzirdēts tur nedaudz arī iekšēji, ka pavārītes nav baigi apmierināts ar tiem apstākļiem, kādos viņiem ir jāgatavo super ēdiens, bet laikam jau kaut kā tiek galā. Bija jāpierod viņam, tas, cik saprotu, arī kaut kas jauns bija, un tad varētu tā kā mūsu bijušais olimpietis Viktors Čerbātiks teica, ka ar mammas karbonādēm uz olimpiādi, tad mēs arī savas karbonādes varbūt neņemam līdz, bet tad ar saviem pavāriem braucam. Cerams, ka tas čaļiem vismaz ir lielāks pluss, gan jau pavārītis piecietīs. Esam sazvanījuši vienu no izlases treneriem Ingus Laiviņu. Čau, Ingus!
Čau. Tā kā grupu turnīrs noslēdzies, tad noteikti mums pāris jautājumu sakrājušies, ko vēlamies uzdot Ingusam, un tad noteikti tas pirmais uzreiz bez, teiksim, tā gariem ievadiem, kādas ir varbūt sajūtas gan uz komandu tiltiņu, gan arī komandā iekšē, nu pēc jau grupu aizvadītā turnīra. Sajūtas mums ir labas. Jāsaka tā, visas spēles esam aizvadījuši pārmaiņu ar dažādām, kā saka, ar labākiem un sliktākiem sniegumiem, bet skaidrs ir viens, kad esam lēnām tādā ieskriešanās procesā un ar katru spēli tas sniegums uzlabojas. Ja mēs skatāmies no pirmās spēles pret Zviedriju, tad bija daudzas labas lietas, jau parādījās pirmā spēlē, ko mēs varbūt nespējām realizēt, bet ir notikuma laukumā rādīja, ka mēs kaut kādos brīžos spējam spēlēt diezgan līdzvērtīgi ar pretinieku, un protams, tas, kad mēs izveidojam vairākus labus momentus, kur atkal varbūt neguvām vārtus, un Zviedri darīja to, ko viņi parasti dara, savus momentus izmanto, līdz ar to tas rezultāts varbūt tāds lielāks, bet tā spēle kopumā, jāsaka, bija pietiekami laba no tā skatu punkta, mēs domājam par to, ko mēs varējām parādīt tajā spēlē tieši ar bumbu. Tad nākamā spēle ar Dāņiem, pavisam cits pretinieks, un tas bija varbūt tam, kam mēs nebijām sen gatavojušies, jo pēdējos grūti tagad pateikt, cik senu posmu mēs neesam spēlējuši ar pretinieku, kas varētu būt zem mūsu vai mūsu līmeņa pretinieku, bet mēs visi spēles esam spēlējuši tikai vienīgi pret labākiem. U23 Somija, U23 Zviedrija, tad bija Šveicis U23, un līdz ar to mums bija nedaudz tā kā aizmirstušās tās lietas kopīgās, kā tās laukumā realizēt, ka mēs spēlējam tā kā favorītas laukumā, un tur bija varbūt tas, kad pietrūka kaut kādu izpildījumu gala, bet bīstami mēs bijām, metieni par to ar liecinu 3-6 pret 10, nu, atkal jārunā par to, cik mēs meistarīgi varējām nobeigt savus momentus, un ja Dāņiem pietika no 10 momentiem 5 vārti, mums no 36 metieniem arī 5, tas varbūt ir vienīgais tāds, par ko, kas lika aizdomāties, un pēdējā spēle jau pret Somiju, jāsaka, vērtēju ar jau vēl labāku sniegumu, kad mēs ilgāku laiku spējām noturēties vadībā pret Somiju un arī ne tikai sēdēt dziļa aizsardzībā, bet arī radīt to bīstams pretuzbrukums un labus moments un arī kaut kādā brīdī pacietīgi iesākt uzbrukums ar bumbu. Līdz ar to, jāsaka, kopumā šī grupu kārta vērtēju kā labu un katru nākamo spēli domāju, ka mēs to sniegumu spēsim uzlabot un arī tā ķīmija maiņās varbūt ir sākusi strādāt nedaudz labāk, jo tas tomēr pasaules čempionāts spriedzīt ir pavisam cita, kas pārbaudas spēlēs, un tur bija jūtams sākumā nedaudz, kad nav līdz galam sapratnes, vai kāds ir vairāk satraukties nekā parasti. Ingus spēles mēs vērojām un jūtām līdzi un sekojām, protams, izlases sniegumam. Gribētos un arī komentārus klausījāmies un lasījām, ja, kā treneri izsakās un ko saka spēlētāji. Bet man gribētos zināt, vai, teiksim, īpaši neievēroju tādu deklarētu iepriekšu mērķi, uz ko mēs tiecamies tieši grupu turnīrā, vai spēle pret Dāniju bija galvenā, teiksim, tāds izvirzītais, kur mums vajag izcīnīt uzvaru, izcīnīt trešo vietu grupā, jeb arī mēs ejam no spēles uz spēli, cenšamies, cīnamies par uzvaru katrā spēlē, uz ko tika likts uzsvars, kā tika dalīt spēki, vai tas ietekmēja sastāvu izvēli un tam līdzīgi. Šobrīd nu, izskatās, vismaz publiski izklausās, ko ir teikuši treneri, ka nu, nav īpaši svarīgi tur trešā vieta vai ceturtā vieta grupā, ka tur tālāk nāk komandas, kuras tik un tā mums ir pa spēkam un kuras ir jāuzvar, jā, un play-offos katra spēle, tā teikt, ir izšķirošā. Kā jūs dalījāt šīs prioritātes un kādi bija varbūt tie mērķi izvirzīti pirms čempionāta sākuma tieši uz uzsvariem katrā spēlē? Mums nebija noteikts tā, ka mēs ejam uz pieņusim Dānijas spēli kā svarīgāko grupas spēli. Mēs katrai spēlē gatavojamies individuāli, katru pretinieku gājām ar domu, ka mums ir jāparāda savs labākais sniegums un jācīnās par uzvaru tajā spēlē, līdz ar to mums netaupījām varbūt tur spēkus pret Zviedriem vai Somiem veicot korekcijas maiņās, bet pēdējā spēlē pret Somiju mēs vienkārši ļāvām atpūsties varbūt kādiem spēlētājiem
no trešās maiņas, tāpat pārrutējām nedaudz virknējumus, jo skaidrs ir viens, ka 9 dienās, ja mums ir jāizvad 7 spēles, tur ir spēki kaut kādā brīdī jāpatelpa, bet uz katru spēli gatavojamies, ka ejam ar domu uzvarēt. Un, protams, esam nolikuši to, ka play-off rounds, nu, tas ir svarīgākais, jo tur vairs kļūdas nepiedod. Līdz ar to uz tām arī koncentrējamies un no katras šīs iepriekšējās spēles vienkārši veicam kaut kādu nelielu analīzi un nākamo pretinieku skatāmies, kas mums tagad būs Kanāda. Šobrīd jau strādājam pie tā, lai apskatītu viņu kaut kādas lietas iestrādes laukumā un kur ir tie, pieņemsim, mūsu trumpi, ko mēs varam izmantot, lai to spēli novadītu veiksmīgi. Pastāst man nedaudz, ko mēs neredzam, ko mēs nevaram redzēt un izlasīt varbūt. Vai ir kaut kāda, vai viss ir veseli, vai nav notikuši kādi negadījumi neparedzēti, kas ietekmē turpmāko kaut kādu procesu, kā vispār komandas puiši jūtās, kādi ir apstākļi, un vispār pārsteigumi, ne tikai saistībā ar Latvijas izlasi čempionātā, vai ir kaut kas, ko tu redzēji, kas ir tāds, varbūt kāds izlases sniegums ir pārsteidzoši labs vai slikts, nu tāds, tāda momenta, ko mēs skatoties jūsu spēles, varbūt neuzzinām. Pirmais noteikti, kas ir tāds vērts pieminēt, ir par to spēļu grafiku, kad bija ielikts spēļu grafiks. Sakārtots, ka mazi starplaiki bija starp spēlēm, un jau notiekot pirmai spēlē, pirmajā dienā mums bija pret Zviedriju otrā spēle. Spēļu laiks iekavējās, mēs iesildīšanās laiks mums bija atļauts tajā brīdī, kad bija jau jāsākās spēlē tikai. Līdz ar to tur bija starp pārtraukumiem ielikts 15 minūtes. Kas kavēja un arī tās spēles ilgāk gāja un nepietika komandām iesildīšanās laiks, tad tur tika atcelta spēle vai pārcelta spēle par 26 minūtēm no tā brīža, kad tiek laukumā tā kā iesildīties, tad iesildīšanās laiks bija dots līdz 8 minūtēm, 8 minūtes pirms spēles laika bija jāiet nost un tad 5 jābūt atpakaļ. Tas varbūt bija tāds neliels pārsteigums, kad notiekot tik daudz pasaules čempionātiem un vairākus gadus, un kad kaut kādu tādu kļūdu varēja pieļaut organizatoru. Nesaprotot, cik tas ilgi daudz laika aizmūt. Bet pārējais, nu, par komandas sniegumu noteikti ir Filipīnas jāuzteic. Esmu tikai redzējis rezultātus, bet arī kaut kad noskaties vienu periodu viņa sniegumu un biju pārsteigts ar to, kad tādu valsts rāda tik atzīstam sniegumu. Ka Filipīnās floorball tik labi spēlē, ja? Jā. Protams, Zviedri! Saprast, ka tur ir Zviedri un tādi, bet nu, viņi nav gluži, varbūt, orģis. Bet kopumā, ja mēs domājam, kad ir taču visādām nācijām ir bijuši kaut kādi spēlētāji, naturalizētie vai kuri ir kaut kāda cita pilsonība un spēlē kaut kādās izlasēs, bet es kopumā tomēr negaidīju tik labu sniegumu no viņiem kopumā, bet tas varbūt tāds pārsteigums. Par sadzīves lietām mums, jāsaka tā, viss ir kārtībā, dzīvojam tā kā dzīvoklīšos mazos vienā mājā, visi vairākos stāvos, varbūt neēr tā, ka es esmu, mums ir sapulcis telpa, tāda, principā, viena stabas dzīvokļa izmēra lielumā, tas varbūt tāds, kur sarežģītāk ir kaut ko nokomunicēt, un tad esam visi kaut kādā tādā draudzīgākā bariņā, varētu teikt, sasēdušies, lai kaut kādas sapulces, un ja mēs kaut kādas skatāmies video vai kādas lietas, bet pārējie apstākļi šeit ir lieliski pastrādājuši fizioterapeiti, ir mediķi, ir izdomājuši atjaunošanās pasākumu, paņemta līdzi ir liela muca, nezinu, vai tad 200 litri vai 150, kurā salē augstu ūdeni, tad bļodās tiek sasaldāts ledus ārā pa nakti, pēc tam to ledu liek iekšā bļodās, un lieliski atjaunošanās puišiem pēc treniņiem, pēc spēlēm vakarā pieradināja viņas sākumā no tā kā siltākas temperatūras, līdz šobrīd jau viņi iet kā plus 12 grādu tajās vānās iekšā. Mums līdz savu pavāri, kas nav bijis nekad agrāk, bet interesanta pieredze, gan domāju pavāriem, gan arī mums, bet jāsaka tā, ka tādā veidā no vienas puses man pat teikt patīk, jo ēdiens ir tāds, pie kā mēs esam visi raduši, nav nekāda pārsteiguma, kad citreiz ir citās valstīs, kad aizbrauc, un tad varbūt tur, nezinu, makaronu bez mērces ar kaut kādiem salātiem dod savus vai jāt, jo viņi neliek mērces klāt, vai pieliek tikai kaut kādu majonēzi, ja, nu, līdz ar to šeit arī saskaņot ēdienkarte,
un tiek veidots, gatavots ēdienas, tā kā pieņemsim mums fizioterapeits un plāno tā kā uz. Paprasīt vairāk, ja, ja gribas vēl vai tam līdzīgi, ja? Jā, jā, viennozīmīgi, kas gribētu vairāk un nekad nepietrūkst nevienam. Un ja kaut kad vajag, tad aiziet pie pavārītēm un pajautā, un vienmēr var dabūt kaut kāds arī uzkodas, ja gribas. Tā kā to vispār ir viss lieliski. Nu, ja es nedaudz arī par tām vannām, ko pieminēju, tad redzēju puišiem soctīklos, ka diezgan braši viņi viņā sēž iekšā, tā kā liktos, ka siltā vannā gandrīz, vai kuriem es tur visi tā, arī to ir palielās visos instastorijos, teiksim tā, ka diezgan braši sēž un atjaunojās. Bet mīnē... Tas varbūt ir bildēs tikai. Tas varbūt. Pāris ķaļus redzējis. Lai viņi nofotografē. Lai viņi parāda, ka tur arī ūdens un ledus ir iekšā nākamajā storijā, ja? Pasaka. Okay. Ne, bet cik arī pēc, ja pie tiem pašiem storijiem pieturamies, tad laikam šodien brīvdiena, tad Mauricam dzimšanas diena, redzēja, kad bija kaut kāda kopā neliela sanākšana. Nu, vismaz... Jā, mums bija pavāris uztapuši kūku Mauricam, bija atnācām kopā, apsveicām, apēdām pa kūkas gabaliņam, un šodien, jā, brīva diena. No rīta bija vēl tāds neliels treniņš. Principā, par cik mums te nav tāda lielāka zāle, tad pa maiņām bija 20 minūšu garumā vingrojuma kompleksa, viņi izgāja tādas pastiepšanās, tad brīva diena, un tagad vakarpusē atkal būs tāds vingrojuma kompleksa, viņš ir stiepšanos un ar vannu, ar visām tādām lietām. Andri, tev kaut kas varbūt vēl? Manuprāt, viss ir skaidrs. Paldies, Ingus, neaizkavēsim tev vēl vakarā ir kāds pasākums paredzēts kopā ar komandu, ja pareizi sapratu. Tad novēlam veiksmi turpmākajās spēlēs. Turam īkšķus un nopietni sekosim līdzi. Un, protams, arī varbūt pēc tam, pēc čempionāta sazināsimies vēl un uzdosim vēl kāds jautājums. Vai varbūt dzīvē, jā? Jā, jā. Varbūt arī dzīvē. Uzveicināsim. Jā. Jā, labi, paldies. Paldies. Labi. Veiksmīgi, turās, Džeki. Čau. Nu, tad ar šo noteikti arī varētu šodien noslēgt. Manuprāt, pat parunājām vairāk nekā bijām sākotnēji plānojuši. Jā. Bet, nu, cerams, ka tie pirmie kucēni arī paliks dzīvi un īsti viņus nevajadzēs slīcināt. Jā. Cerams, ka klausītājiem, skatītājiem patika tās tēmas, par ko mēs runājam. Jūs noteikti varat izteikt savus viedokļus, komentārus, kam jūs piekrītat vai nepiekrītat, ieteikums varbūt, kas interesants būtu apspriežams nākamajos raidījumos, jo tāds mēs noteikti plānojam. Kā Kaspars teica, mēs bijām plānojuši diezgan īsu un kodolīgu sarunu, bet sanāca diezgan gara. Nākamās reizes mēs droši vien, ka... Mācīsimies no kļūdām. Jā, mācīsimies no kļūdām un apspriežamās tēmas būs dažādi. Arī viesi būs atšķirīgi un citi atkarībā no aktualitātēm, kas notiks tajā laikā. Jā, jūs noteikti arī varat minēt varbūt kādus viesus, kurus jūs gribētu redzēt. Arī varat papildināt mūsu iespējams, kāds no tiesnešiem mūsu klausās un zina, kāpēc Šveicis tiesneši tiesai. Tā kā droši, ja kaut kur... Kaut kas varbūt nekorekts informācijā vai kur tad droši to varat palabot vai papildināt, mēs, teiksim, tā nekaunamies, nekautrējamies no tā, ja, teiksim, saņemsim kādu pamācību un tam līdzīgi. Tāpēc mēs esam virtuvi. Tāpēc mēs esam virtuvi, ka, jā, nav jākautrējās un droši varam izteikties gan par, gan pret. Jo, ja jūs mūs klausaties, skaties, tad gan jau, ka jums floorballs rūp tāpat kā mums un tad jau, tikai kopā kaut kā mēs viņu varam mēģināt augšām celt un attīstīt, jo, teiksim, tā sportā sīkuma nav, tad arī floorbolā sīkuma nav, un arī tad kaut kādai mēdīju vidē kaut kur, kaut kam lēnām ir jānotiek. Jā. Ceru, ka jums patika. Mēs noteikti gribam turpināt šo raidījumu, podcastu, blogu, vai kā mēs to varētu nosaukt. Kā kuram patīk, tā lai pats dēvē katrs. Paldies visiem iesaistītajiem, kuri jums palīdzēja realizēt šo projektu, un... Tiekamies jau pavisam drīz. Viss laba!